blakus, blakus, sēdēt. Labrīt, labdien, labvakar, sveicināt, labdien! Ak Dievs, nu kā var būt tā, ka divas nedēļas suņu būt nav bijusi gaisā? Viss Latvijas sajukus prātā, kādā sakarā šajā brīvdienu vakarā, dāmas un kungi! Mēs jūs sirsnīgi sveicam Latvijas 96. dzimšanas dienā. Dāmas un kungi, ciemos mums ir šodien, kā tev vārds ir? Mārtiņš Sirmais. Tieši tā, Mārtiņ, tad tu esi šeit, ej, tev jau sen gribējās būt šeit, patiesībā. Jā. Kāpēc? Es jau tev zvanīju, ka tu vēl nebija populārs tik ļoti. Kad tas bija? Kad nu, tas bija, ir, tad, kad tu sāk to suņu 85. gadā. Nē, gadu laikā tu visu uzbučēji. Gadu laikā visu uzbučēji. Jā, nu sanāk. Tas, ok, labi. Un tad tu gribēji nākt uz šeit, tāpēc, ka tu ko tu gribēji? Tu gribēji izreklamēt sevi? Ko tu gribēji? Ko es gribēju? Nu jā, nu tu nāc, nu tu ne jau tā, ka cilvēki jau nāc. Nē, šeit, nu es vienkārši skatījos, es pa naktīm skatos to tavu suņu būdu. Jā, ok. Es esmu fans. Tu esi fans? Jā. Par ko tu balsoji? Es, diemžēl, Latvijas Republika nav uztaisījusi balsošanas iespējas Etiopijā. Līdz Etiopijā? Man nebija tādas iespējas. Nopietni? Nebija. Jā? Arī iepriekšējās es biju kaut kur Āfrikā un arī nevarēju nobūt. Nē, es vienkārši tāpat pajautāju, man likās, varbūt, ja zin kā fans vai ne? Tad jau būtu balsojis. Varbūt viņš ielicis vai ne, tā kā tā. Tātad, dāmas un kungi, šodien mēs taisīsim, mums būs ēdienu diena. Tagad iekārtojieties ērti, paņemiet, ko jūs tur gribat tur paņemt, es nezinu, tur ko vienalko, nu tā, lai varat skatīties. Tātad, Mārtiņ. Šitais nav tavs sirmais karate do, aikido, vai ne? Vai kas tur vēl ir ceļojums un tev tur ir... Klupa ēdiena, jā. Tev ir 18 raidījumi. Divi, gadā, tikai visā gadā, mūžādi. Gadā seši ārtas. Ko tu taisīs ēst? Nu, kā tu mums suņu būdā suņus un cilvēkus pārsteigsi? Nu, mēs sarunājām pirms tam cūkas, ribas. Šitais pirmais raidījums, kur kaut ko sarunā vispār. Nu, tāpēc ka ēdienas jāsarunā. Tāpēc, ka nu pateicis, cik daudz viss kaut kas ir tā kā. Cūkas ribas, kartupeļu pankūks un dzērveņu upeņu mērci. Un to mēs visu uztaisīsim arī, suņu būdā. Jā. Un jo ribas arī suņiem garšo, cik es noprotu. Un saldējā būs putukrējums ar tādu pašu mērci. Un nu, var cekot sarkanu, balts sarkanas. Cilvēki, nu, tā kā profesionāli, nu, darbojies, taču netērē laiku darbu. Kas tev vajadzīgs? Tērē naudu. Saki, tad, nu, mēs tagad, es skatījos, kā Egils Zariņš 81. Gada vasarā vadīja raidījumu paēdienu, un tad viņš teica, nu, tu darbojies, es mēģināšu kaut ko palīdzēt. Tas jau nebija paēdienu. Nē, viņš nebija ar tevi, viņš bija tur ar citiem cilvēkiem. Bet viņš jau nebija pa ēdienu, viņš jau bija pa politiku, un ja vienam disks iznāca, tas jau bija pa to. Ok, vispār nav svarīgi, pa ko mēs tad tagad. Tad pirmais jautājums man tevi Mārtiņ tāds. Jā. Kas tā pa gaļu? Gaļa, lielo pa gaļa. Bet kas tā pa šķirnu? Šķirna? Gaļa, lielo pa gaļa. Es saku, no kurienes viņa nāk? Kā no kurienes viņa nāk? No laukiem. Bet no kuriem laukiem? Kā no kuriem? Jūs gribat gaļu vai negribat gaļu? Es saku, es gribu. Ko jūs gribat? Es saku, es gribu T-bone steiku. Viņš grib T-bone steiku. Jautājums par to, kāpēc tu atnes gaļu, paldies Dievam, ne no Maksims, bet no Rimi. Kāpēc? Jā. Tāpēc tev viņš sponsors ir? Arī tāpēc. Jā, tev ir jāmaksā pie kasēm. Tad es neju uz Maksimu. Uz Maksimu neju. Pasaka lūdzu visai es Latviešu tautai. Es uz Maksimu neju. Un tā kolēģi arī nedrīkst iepirkties Maksimā. Nu, man pat dēls neiet uz Maksimu. Pat dēls neiet. Runāju, tas, nē, nu pagaidu, tu viņam varbūt naudu nedod. Viņš nekur nevar aiziet. 6 gadu viņš arī nemāk skaitīt. Džekam nebūtu vēl jāiet pašam uz veikalu. Nu jā, bet nu, ja viņam ir izvēle, viņš neiet. Bet ko tu gribēji prasīt, es pārtraucu. Par to, kāpēc tu atnesi, tev pie kasēm ir jāmaksā par Rimi gaļu? Jā, ir, man pat nav tā Rimi kartiņa, es neesmu lojāls nevienam, es nepēru, man nav pat statova kartiņa.
politiski daļnieks, tu esi tagad, tu met visu, lai kaut ko iedod. Es negribu būt lojāls. Jo es esmu, man te bija, man te lielajam kantoram. Bija tāds ciemiņš, man Ševeļovs Denis tāds, nu viņš ir blogeris modes, nu viņš tur izdomā paši sev nosaukums profesijām. Un tad viņš man stāstīja par to, ka cik kruti ir vienkārši aiziet uz visādām prezentācijām, dabūt visādas kārtas, te pa vēldi ņemties strādāt. Nu, es taču neesmu viens no tiem. Nu, tāpēc es jautāju, tie ir tādi, zini, tādi asins sūcētība. Fotografējās un iedod citu uzvalku. Jā. Un tagad lūdzu noveld zeķis, mēs esam nofotografējuši. Jā, okei, jā, paldies, precīzi. Tad davai, mācīt, es arī māku. Paties, kā es esmu normāli uzēdies. Tas ir, es māku ēst gatavot šeņiem, tas tev suliņš. Suliņš. Nu, vismaz kaut ko, nu. Tad, ko man darīt? Nu, tā iemarinājam tās rības. Tātad mēs marinējam rīmī rības. Tu no kurienes tā gaļa? No Latvijas? No kurienes viņi ir? Varam izlast. Nu, izlast. Tāpēc, ka man ir aizdoma, ka... Skaties, kāda man ir aizdoma. Jo lielākā daļa gaļas Latvijā nāk no ārzemēm. Tā ir. Nu jā, un tā tu tādā atnes atkal ārzem gaļu. A ko tu gribi, lai es eju pēc traumi? Es dzīvoju šajā valstī. A kur tu pats pēc to gaļu, tā ka tu mājās tā ēdienu? Es pērku viskaut, kur es pērku gan tirgu, gan no zemniekiem, gan no importijas, gan no restorānu, gan no viskaut kuriem. Tas ir atkarīgs, kādu tev īsti vajag. Es ja tu gribi steiku nopirkt lielveikalā, tas nav iespējams. Nē, tas nav impossible. Bet, teiksim, es esmu atklājis... Šitos var sačapāt. Es esmu atklājis, tas ir nomazgāts, tie nitrāti ir nomazgāti, ja man vecās jau teica, ka mazgājiet visu siltā ūdenī, arī šitie te visi gurķi no polijām un kas ir, viņi ir jāmazgā, jo baigi daudz tur tie ķīmiju, lai viņš nebojātos, lai viņš tur ilgi stāvētu. Tad par ko es runāju? Par to gaļu? Es esmu atklājis Jāņa Saukas gaļas veikalu, tā būs baigā reklāma viņiem, bet nu, tu zini, par ko es runāju? Jā, zinu. Viņiem ir ļoti laba gaļa, pat labāk nekā tirgu. Ir, jā, un, ir daudz, viņi ir daudz dārgāk, varbūt pa 1 eiro, tas viss ir minoritātē. Tas viss ir, nu kā, nu cilvēki iet, bet tur tik daudz visu lielveikalā, nu tā ir, nu. Nu jā, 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 nu, bet ir, ja tu salīdzini šī to gaļu, pieņemsim, salīdzinās ar Saukas gaļu, tu nevar es salīdzināt. Jā, nevar. Nu jā, nu. Nu tad kāpēc tu man sūdīgi gaļu uz suņu būdāt? Nē, es ļoti atvaidoju. Nē, bet tiešām, nu tagad, nu es saprotu, Džeks tā kā grib izreklamēt sevi, vai ne, izdarīt tur tā, tu nāzi nosināji, kā tu asinaži? Es asinu šādi. Tev leņķīts, nav īstais. Klausies, tev vispār tāda galodiņa nav, ja? Šās man ir ūdens, akmēt. Šās Baltkrievijā vēl var nopirkt, ir veikala, kad nu, taču izdžek šitā to asinu. Leņķīši pēc tam viņš izveidojās. Labi, griez. Pagaidi, es nevaru iestaru asinu ar neasnazi. Labi. Un vispār es neesmu pavārs. Tagad tā, cik tev ir restorāni? Trīs nu, pavārs. Divi. Pašlaik divi būs vēl viens. Un tu esi tagad līdzīpašnieks, nevis īpašnieks, jā, bet līdzīpašnieks. Nu kā, es un Eriks. Un Dreibans, jā? Ok. Un tad ir tā, kad jums ir darbinieks. Kādā bija darbinieki? Nu, kaut kur ap 60 ir. Tu pat nezini. Nē, nu tas tāpēc, ka Ziemassvētkos viņas skaita. Nā, nu tad... Kad dāvads jāpēc. Ok, un tad es teiksim, jautājot, pavāra darbs ir ļoti grūts. Ok, šitas Džeksam muti brauc, vai ne? Nu, ir tā, jā. Bet patiesībā, nu, kā tev patīk, ka tev nav jāsaliecās? Tu esi tagad virtuvē pie galda, kur nav jāsaliecās. Jo tas ir ritīgi, labi. Nu. Nē, nu tas ir tāpēc, ka mājās cilvēki... Nu, a tev mājās arī ir augsts galds? Jā. Man arī, es arī uztaisīju tā lietu. Speciāli uztaisīju. Bet ja mājās nav augsts galds, tad var nopirkt dēli augstāku vienkārši un griezt uz augstāku dēļu, jo tad, visi problēma ir tajā griešanā. Vēlat kolēģi par tevi, Mārtiņ, es runāju tā kā zariņš, es būtu... Nu, kā iedvesmojies no labākajiem. Tukšs diešās. Ir tā, ka man ir jautājums par to, ka... par tiem ēdieniem, tas ir nafik, tas ir vispār par tiem darbiniekiem. Kāpēc tu viņiem 15 stundas viņiem jāstrādā ir dienā? Tā ir pavāri 15 darba. Stundas! Tā, cik? Es arī tāpat daru, vēl joprojām. Bet nu kā tas bet ir? Tas ir nu, kāpēc tas ir radies, tu gribi prasīt? 2,50, tev vajag tā čipčops, vai tādā? Nē, nu tas ir ribām marinādē labāk smalkāk. Nu. Okay. Es sīpols gan sagriezu tā, bet nu viņi izšķīst nu, labāk. Jā, kāpēc ir 15 stundas džekiem jārukā un beigās nopelna cik? Nu, 400 eiro, 500 eiro? Viņš nopelna, nu, viņš 400, 500, 600, tā ir vidē. Par šito tie milzīgo darbu aktieriem ir bišķi mazāk alga, nu, teātros. Bet kāpēc tas tā ir? Tu gribi dzirdēt? Jā, es gribu zināt, kāpēc ir 15 stundas jārukā. Jā, tāpēc, ka tas ir vēsturiski izveidojies un tā tas arī ir. Nu, tu atnāc no rīta, to no rīta ir tās sagatavas jāstājas, vai ne? A, jā, no rīta ir sagatava, jā, vakarā visi jābūt izlaizītam. Tīk, jā, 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 visam jābūt perfekti. Jā. Un tad, ja to maina kāds cits cilvēks, teiksim, viens uztais pusdienas, otrs uztais vakariņas, jā. Tad nav tā pārmantojamība. Ok. Saproti, nu, lai tā diena būtu noslēgusies, un tāpēc viņi strādā, nu, mēs strādājam 15 stundas no vietas, 14, 16, dažreiz pat vēl vairāk. Jā. Ir arī bijis 20. Bet to lielo piķi saņem šitie, nu, tie, ko tu teici, nu,
Ziniet, savējiem vajag parūpēties. Nu, pa savējiem, ko tu rūpējies, es tevi par tiem īpašniekiem, tu teiksim, tie darbinieki, tie, nu, kas darbo mēlnodarbi. Nu, tu gribi dzirdēt, cik man ir alga? Nu, protams. Nu, kaut kur pāris tūkstoši. Pāris tūkstoši? Bet es viņus visu... Nedēļā vai? Nē, nē, mēnesī. Un es reāli dzīvoju no rokas mutē, gluži tāpat kā visi. Pagai es arī, jā. No algas līdz... Nē, no algas līdz algai. No algas līdz algai. Nu, tiešām, bet tas tā ir. Bet mēs sev algu maksā. Nē, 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 nu mēs esam četri līdz īpašnieki, līdz ar to mēs arī visi... Nu... Es maisi, jā, es pareizi. Jā, jā, jā. Ok, jūs te četri līdz īpašnieki. Okay, nu, ir tā pārstūkstu. Bet mums nav investori pat. Zabrot, tātad tev nav kredīta. Nav kredīta līnijas. Tas ir krūt. Tas ir krūt. Nu, tas ir, nu, tāpēc jā, arī tas ir. Viss ir attīstībā. Mēs sākām, mēs vispār aizņēmāmies plītis. Trīs pavāros. Cik ir jāmaksā par trīs pavāriem mēnesi īre? Tas ir, to es nevaru teikt. Tur man nošaus. Tāpēc, bet tu... nav daudz, bet nu baigi tieši, daudz. Tieši nav. Tāpēc ar tevi nošaus. Nē, nē, to, nu, tas ir līgumā, tur ierakstīts. Man bija tā, kad es, nu, tā, kad es tā kā, nu, gāju uz to saimu, vai ne, un tad, kad es sāku to, tur tos cilvēkus bāzt pie sienas, pārstrādi no vienotības bija, un tad man operatīva dzīvokla atteica. Tā kā konfidenciāla informācija, jā, jā. Man vairs nav, ko Rīgā dzīvot. Bet labi, es īsti nepārdzīvoju, bet tu vienkārši tādu cilvēku. Bet tagad, tā, jā. Tad man ir tāds jautājums par to, kāpēc ir tā, ka Latvijā pavāri ir viens rekurijā bazarētājs. Vienkārši viņš bazarē par visu. Jā, jā. Viņš paņemš tad cīrvi vai ne tev uztaisīs manikīru vai ne. Tad mums ir šitāds te džeks vēl. Es pierakstu tā kā tuč-tuč krējumu, tuč-tuč. Nu tie tieks izdomā savus vārdus, tā kā tuč-tuč un tā tālāk. Tad mums ir šitāds te vēl. Sveiki, sveiki, sveiki. Prieks jūs redzēt. Man ir prieks būt jūsu priekšā atkal. Ārprāts, ko tik nedar tikai, lai būtu televīzijā, ja? Ārprāts. Pannis, jā, no tāda Lulu Pits īpašnieks. Un tad mums ir vēl tas Enrico Iglesias, ne, bet no vairāk saulēm, kā to Džeks sauc? Endijs. Endijs, es jā, pa Enrico Iglesias viņu. Un tad, viņš priecāsies. Un tad ir vēl, kas ir kaļķu vārtos pavārs pie jums. Raimonds Zommers. Jā. Un vēl ir Māris Jansons. Kas tad vēl ir īstenībā? Jo mums ir, teiksim, divi ārzemju latvieši, Tannim sveiciens, apsveicam ar jaunu tur vēl kaut kādu restorānu. Bet kas ar tiem letiņiem? Kāpēc letiņi? Tu esi tās viens, tu esi čigāns, ja? Idejas. Pēc idejas, ja tu skaties pēc maniem ciltsrakstiem. Jā, tu esi čigāns, 100 punktu. Man ir visi latviešu uzvārdi, bet zinu, ka kara laikā kaut čigāns, kas ir noticis ar kādu no manām vecmetas mamām. Tu uzvecis tagad sācis beidzot skūt, jā? Nē, neesmu. Bet tev viņi savu kopā tā kā Brežņevam. Viņi tev iet kopā. Man ir pieres skūši. Jā? Bet tagad, es Japānā gāju no? Pie skuveja, pie bārziņa, un viņš man noskūva pieri. Viņš teica, ka arī šito es teicu, nē, tā ir man identitātes lieta, līdzīgi kā Demokovs kundze, es negribu nodot šo lietu. Nu, viņš ceļš Brežņā kungam arī bija tāpat, bet tā runa ir tāpēc, ka nu, tā. Patiesībā cilvēkiem, kuriem ir tās uzats sajēt kopā, viņi skaitās nu, gudrāki. Nu, gudrāk tiešām? Vismaz. Jā, viņiem ir kaut kādas smadzeņu dotības vairāk. Nevar jā, tāpēc, nevar jūs tik dēt. Tāpēc suņi ir tik gudri. Rekur, jā. Tas ir labs, labi atziņ. Rekur, es ribas saliku, es atvienojos to pārtraukt. Tātad tu esi čigāns. Saliekam, pēc tam jā. Domāts mums. Es neesmu čiploks sačapējis. Čiploks, bet tu arī sāc ietekmēties no ārzemju latviešiem. Tātad jūs tur esiet daudz geju tajā pavāru visā pasaulē. Nu, ir vispār pavāru pasaulē ir daudz geju. Ir daudz geju. Un kā ir ar Mārtiņu Sirmo? Es esmu dzīvojis kopā pat Amsterdamā ar vienu geju pāris mēnešus. Jā, stāsti. Bet man vēl nav, nu, tajā dzimuma aktā un arī bučojies, nu, neesmu. Nekad neesmu pamēģinājis. Nē, nē, nu, kaut kā nevalk. Tu esi droši par to? Jā. Nē, bet tu tiešām nemānies tagad. Es taču esmu droši. Nē, nē, nemānu. Tiešām nemānies. Nu, tiešām nemānies. Man ir informācija. Nu, liec. Man ir tiešām informācija. Nu, pagad, varbūt, kāpēc tu tā uzreiz tā sabijies? Tas jau nekas no skapja. Es nesabijos. No skapja, vajag iet no skapja ārā, Mārtiņ. Lien ārā no savu skapja. Ko tu tagad man tās piespiedīs? Nu, es tev, labi, es tev... Nē, nu, es taču neesmu gejs, nu. Ko tu man tev... Varbūt tev tā tikai liekas. Es teiksim, meklēju dāmas un kungi. Džeks vai ne? Parādi pirkstus. Lalība Gradzēns ir. 11 gadi. Jā. Es meklēju viņu sievu. Viņš kā viņš rociņu dod, tā kā... Nē, nesaka tā, lai tu plānu varu. Tad es meklēju tavu sievu. Pieksim, saki, šitā ir tavu sievu? Nē, tas ir rītups. Jā, tas tiešām ir rītups. Pieliekam rītu. Tad, nu, es vienkārši eju cauri un meklēju tavu sievu. Šitā ir tavu sievu? Kas tas tāds ir? Tas ir Markus. Suns man kādreiz bija Markus. Jā, bet tas ir dziedātais. Viņš arī nav tavs jau pareiz, vai ne? Toču nav. Es vienkārši ejot, es ierakstot Google, vai ne? Mārtiņš Sirmais sieva.
Iznāk vēl šitādi bildi, kad visu ar kaut kādu brāļu labi, ka drēbs ir mugurā. Tas ir labdarības pasākums Valmērā, jā. Geju labdarības pasākums. Pavāru ne, man nekas labdarība. Nav pret geju. Es tev vienkārši šeldāju. Es vienkārši šeldāju. Mēs viņus pasniedz. Tie ir tā, nu... Jā, jā. Viņi tā pat kā apķēruši un tā jūs... Nu, sā, nu stāst. Ko tu, ko tu dvauc tādu tēmu, kas ir sviest? Nē, nu es neesmu gejs, es pat nosēru. Es neesmu gejs. Nē, nu man jātaisno, jā. Cilvēki runā pilsētā, ka tev patīk gurķi pakaļā iebāst. Mums ir gurķis. Ko tu gribētu ar viņu darīt? Nu, viņi gribētu čopot? Vai kā jūs to darat? Nu, tā, kā jūs to darat? Bas, tā, nu... Bet es taču neesmu gejs. Es saprotu, ka tagad iemāju. Nē, es arī neesmu nereiz bāz dibinā gurķi. Nē, es iemāju. Nopietni, neesmu. Nē, bet cilvēki runā. Es nu, lai runājot, taču tad, tad vēl meklējot tavu sievu, sirmais. Tad man iznāca šitas, tad šitas te ir... Labrītiņš, šo rītiņš, šo... Tas nav, tas ir rītiņš. Tas ir, jā. Tas varētu... Viņš varētu būt gejs, bet es nezinu. tu laikam vienīgais nezini. Tā, nē, nu es... Tā, nu, tā rekur ir tavs draugs, acurauks, biznes partneris un cilvēks, kuram es nedrīkst neko slikt pateikt, jo tu viņu ļoti sargā. Jā, es viņu ļoti cienu. Jā, protams, jā. Bet arī viņš nav tavs sievu. Arī viņš nav nu, mēs sievu. Bet mēs tūlīt nepaspēsim uztaisīt mums testu. Mums nav, kur skriet. Mums nav L-kors virs galvas, ja? Mums nav LTV vai ne? Nu nav limita. Mums nav. Mēs esam paši kungi un dievas. Un dievas. Tātad, Mārtiņ, šī ir tavs sieva? Nē, tā ir... Tā ir kūkotavs īpašniec. Jā, jā. Bijusī kūkotavs īpašniec. Es domāju, bijusī sieva. Nē, bija... okay, tā ir vienīgā sieviete, kas iznāca ārā meklējot Google sirmais sieva. Tātad, kūko tavs īpašnieks? Vai jām tas ir tas Zommers, tas ir tas. Endijs. Tas nu, viss, ir tas, jā. Jā, patiesībā. Visa kliķa. Saki man tagad, Mārtiņ, tā. Varbūt šī ir tavs sieva. Jā, šī ir mana sieva. Tikai tā ir Ieva Puķa, vai ne? Tā ir Sandras Kars Irmā, jā. Tātad, kur ar pirksteņu? Šī ir mana sieva. Tātad, dāmas un kungi, viņam tiešām ir sieva. Es tik ilgi meklēju, godot, tik daudz, kā mēs tagad šito visu skatījām. Bet es tev neesmu iepazīstināt. Nekad! Nekad! Nu, es te uzaicināšu vakariģās. Nekad. Tātad tas cilvēks nav izdomāts. Tas cilvēks nav izdomāts. Tātad tu līmējies klāt visām oficiantēm, kas pie tev strādā. Kādā ziņā? Nu, labā ziņā. Nu, stāsti, nu kā tas notiek? Nē, nu īsti nelīmējos. Nu kā, nemaz? Nu, nemaz. Bet, Mārtiņ, ir taču tā, ka... Nu, mēs tur visu laiku... Mārtiņ, kāpēc tu nestrādājies? Nu, tāpēc teicu, nav kurš teikt. ok, labi, skaties. Mārtiņ, tagad tā. Tagad labi, maucam tālāk. Es stāstu par to, par savām zivīm, par saviem burkāniem, par saviem kāpostantām. Es jau stāstu par to, ko es daru, jo es jau nemeloju, neliekuļoju arī. Tikai jāsmaidu visu laiku tas. Atceries to, ko tu teici? Es neatceros, kurā brīdī to es teicu, bet nu, bet, nu tagad tu nav melots, ne? Nē, nu nav melots. Labi, aizmirstam visus tos gurķus, vai ne? Aizmirstam visus oficiantus, vai ne? Nē, nu tas bija laika, forši, prokatīvi. Tu esi gejs, tu esi gejs! Es nezinu, es jautāju! Es tagad vispār saimā mēģinu saskaitīt, cik viņi tur ir, jo tur vēl ir. Nē, bet man nav pilnīgi nekas pret. Nē, man arī nav nekas. Man vienkārši patīk tā viss tā ažiotāža, kas ir sacelta. Apkārtam visam, kad... Kaut kāds stagnātis, tā ir taisnība. Es teiksim, strādājot teātrī. Pārstrādā visas tās labās izrādes man ir bijušas kopā ar homoseksuāliem režisoriem sanākušas. Kirils arī ir gejs? Jo, man prāt, ka jā, es nezinu, neesmu viņu gulējis. Bet pilsētā runā. Tieši tāpat kā es. Pilsētā runā. Bet nu es to nezinu, vecīt. Es tā kā, nu, es teiksim, zinu tikai to, ko mēs varam teikt, ko Twitterī raksta, vai ne? Nu labi, nu, tur nu, tas ir Twitters, taču ir mūsu miskas. Kā, paga. Daži cilvēki to visu uztver ļoti nopietni. Daži cilvēki uztver to, kas ir Twitterī rakstīts, ka tā nav tukša diršana, ja? Ja tur tā ir rakstīts, tad tas tā ir. Saproti, kas mums ir Latvijā, ko man izdod? Es normāli sačapoju, vai ko man darīt ir? Ir ļoti labi. Lietas klāt pie tā čilī, medu, sēļas un melnajiem pipariem. No visa šitā te darba, cik mēs esam daudz izdarījuši? Procentuāli. No mēram 5%. ok, tagad mums ir balsošanas režīmi ieslēgsim, dāmas un kungi, jo mums vajag saprast, Mārtiņa mīļākā dziesmā. Mēs jau tie pal***i
Drubi ārā! Nu, besīgi! Nu, beidz! Nu, korķis izsitīšu to! Nu, nevajag! Man tas kam... Es pilnībā tev saprotu, jo mums ir tā vēl viena vieta uz brieži brīvi. Un tā Lilijom, es viņu arī man tā, ka, nu, asociēs ar tēvu bērēm. Kad, jo viņam tā bija viņākā dziesma, tad mēs pie kapa laižot viņu iekšā, un tad šitā nu, dziesma bija... Nu, ir... Nē, nu, runa ir par to, ka tev ir... Nu, taču, nu... Labi. Man pat bija doma piedalīties šlāgera aptaujā ar šitā dziesma. Bet tu tā kā vēl pilsētā runā. Es dāvs un kukri, man zināt, ko vēl pilsētā runā. Pirmkārt, man ciploks iegājas sviedrēnā pierē un tagad kož. Pilsētā runā, ka tu esi sūdīgs pavārs. Es esmu diezgan sūdīgs pavārs, jā. Tu māki labi iztaisīties. Nu, tā kā, nu, jā. Tas ir bonus. Nu, jā. Bet, nu, to es arī darīju jau daudz gadiņas. Sūdīgs pavārs, tu pats atzīsti, ka tu esi sūdīgs pavārs? Jā, es neesmu ļoti labs pavārs, nē. Es varbūt nevaru teikt, ka es esmu sūdīgs, nu tas varbūt nav pareizs formulējums, bet teiksim, izcils pavārs es točnu nē. Kas mums ir tavuprāt Latvijā? Teiksim, tu man pajautā, kurš ir labs aktieris? Es tev atbildētu, pajautā man. Kurš ir labs aktieris? Andris Keišs. Jā, pajautā par aktrisi. Kur ir forša aktris? Gunzariņš. Pajautā, nu, no jaunajiem, kurš ir forša aktieris? Kurš ir no jaunajiem forša aktieris? Kaimiņš. Artūs Skaimiņš, bet viņš vairs nestrādā teātrī. Starp citu, jā. Tas ir stulbi. No ko man darīt? Nē, tā normāli izvēle. Pirmkārt, es nevaru savienot, un tas nav svarīgi, mēs pēc tam gan jau. Īsā sakot, divas nedēļas nebija suņbūt. Tagad mēs ar tevi esam atgriežušies, pirms tevis bija Arnis Krauze. Viņi ļoti pozitīvi, ļoti forši, un tad divas nedēļas es rādītu Artus kameru, kā patiesībā notiekās tajā... kā notiek saimā tās lietas. Un es jums visu laiku regulāri dodu tos video, jums tā kā viss tas ir, un tad jūs sākat pēkšņi apvainoties par to, ka ai, kur tas suņbūdi ir? Nu, re, kur ir, mēs esam klāt, re, mēs tagad apsveiksim jūs visus svētkos. Mārtiņ, kas jādara šitā? Re, kur ir rības? Jā. Tā, paņem pie sevi, būs ārtāk. Uzliec paralēli, jā. Paralēli, man vajag mūziku uzlikt vienkārši. Uzliec. Jau, no šito arī. Nu, beidz, ko tu te naftalīnu tagad tas mērē? Ko tu man rimī gaļu atnesi? Labi, klausīšos. Ko tu man rimī gaļu atnesi? Kas tad tā dara? Ko sirmais pats ēd? Ko viņš ēd? Sirmais ēd? Viskaut ko, viņš balodžs ēd? Nu, bārnas, jā. Mirušas. Nē, nopiet, ko tu pats ēd? Es viskaut ko ēdu. Vienvērums, tā, ka tu beidz darbu, kā tu labi zini, pavāri beidz darbu ap 11, 12, 1, 2. Jā. Un tad tas ir fast foods. Tad tas ir tas, ko var dabūt. Nopietni? Jā, viss palāk, tieši tā arī. Tas tā kā kurpniekam, tipa, nu? Apmēram, jā. Nopietni? Bet tad, kad ir brīvdienas, tad gan ēdam tā kā kareļi. Tad ēdām. Tad taisam gatavot. Bet tad ģimenei taisa, jā? Tad ģimenei taisa. Nu, redz, tu atnāks ciemos, jo neesi iepazinies ar mani sievu. Es iepazinies, nē, es neko. Nē, man tur jāiepazīstinā, jo tu ļoti gribi. Protams, tas ir okei, šī no tevi visu labi, es saliku. Jā, no apakšas arī, ja tu vari. Varu. Man ir cimdi, ja tu negribi. Nevajag, man cimdi, kas ir kaut kāds bāba esmu? Nezinu. A, tu esi gejs? Nē, es neesmu gejs. Un ko Mārtiņš ēda, kur tu ēd tā svētku vakariņas tagad? Nu, tu... Nu, kad, piemēram, 18. novembrī? Nē, 14. Nu. Dikļos mājās ar vecākiem droši vien. Jūs ar ģimeni visu dzīvojat kopā, jā? Nē, Dikļos mums ir divas mājas, un tad mēs tur dzīvojam. Nu, tad tie radi ļoti daudz ir, un tad viss sabrauc uz tiem Dikļiem. Tāpēc, nu, čigāniem ir daudz radi. Čigāni, kā viņi taboros, tur mauc apkārt, tur riti. Un tu esi visbagātākais no visiem, vai ne? Nu, tā sanāk. Nu, tu visu ģimeni nodrošini ar burkāniem, ar... Nu, es zinu, ka jūs kaut ko gatavojat. Jums ir tā kā lieta, ko gatavojat. Es tev uzaicināšu čigānu bērēm. Ka tu paēdīsi. Nē, tas nav nekas personīgi. Es pats esmu pus francūzs, pus krievs, pus latviets. Nē, bet tiešām, man pēc ciltrakstiem viss ir latviski. Pēc ciltrakstiem rekuri ciltraksti, rekur guļ. Bet tie ir ciltraksti. Lūk, tie ir ciltraksti. Cilvēkam nav ciltraksti, man tā šķiet, ka nav. Ir ciltraksti. Nē, nu kā, nu... Es pa suņiem visu laiku domāju, ka ir ciltraksti. Nē, nu cilt... Nu kā, nu... Tā, labi, dālāk, ko mēs domājam? Nu, tu saprati, ko es domāju. Es esmu saprati, ko domāju, es vienkārši mēģinu pirkties. Tagad mēs viņas paņemam un pārliekam vēlreiz pāršino. Ok, uz kādu restorānu ir jāiet?
Kādu, kuram gribas? Nu, nu, uz kādu, jā, es teiksim, nu... Nu, uz Latvijas labāko restorānu noteikti. Ir? Trīs pavāru restorānu. Trīs pavāru, labi. Es, nu, tur ieeju, tur tēju, pats ir tik daudz man naudiņu pietiekas. Tēju, trīs pīsas, un man cik tik tīrīk, tik tīrīk. Vasal Hanniņa. Jā, ja Hanniņa labāk uzlēja virsū un tā. Jā. Tad, nu, tad trīs pavāru. Kas mums vēl ir labs restorāns? Teiksim, Vincents ir tas sirmais restorāns. Kāpēc? Jā, tas arī ir ļoti labs restorāns, jā. Jā. Tas ir ļoti labs restorāns. Valteram ir ļoti labs restorāns, Valter restorāns. Valters un Rafu ir grāmatnīca. Valter restorāns ir tāds restorāns. Okay. Tas ir 100% latviešu. Es produkts, vienkārši domāju, ka suņbūdes skatītāji nav, nu, 100% restorāna apmeklētāji, vēl pagaidām, bet mēs augam lieli, mēs augam gudri, mēs pelnīsim naudu. Un tad mēs iesim uz restorāniem, tā sanāk, vai ne? Smalkākais kroks Latvijā, kurš ir? Smalkākais kroks ir Lido, droši vien. Nu, apie, jā. Ja tu pa krogiem runā. Nu, varbūt Lido ir develvējis to kroks, tipu to... Nezinu. Nu, manuprāt, kroks ir tāds, kur nāk tāds, nu... Tā. Kas tur pīkst? Krāsni. Pag, tad man ir no apakšs, jā. Jā, es tev vienkārši to okay, jā, es izdaram šito, jā, jā, ieliekam iekšā. Labi, es uliku šitā miļākos iesim. Mēs Ei, drubi, Kā var trāpīt, kā var trāpīt šitā? Ļoti... Bet tu nezināji taču to. Mm. Es kā reāls loks vienkārši skatījos. Tā, dod šur, vai arī pats ieliks iekšā. Nē, nē, tu ieliec, bet es tur vajag no apakšs vēl, jo viņš izcēs mait ārā. Vēl vajag ko? Vēl vajag foliju? Vēl vajag apakšā vēl vienu to tur. Foliju? Jā. A, nu tad izk... Var tur iet? Nu, protams, ir var, ja tev tas vats tikai tad palaidīsies. Kamēr tu ejies, tev uzliks dziesmu. Mēs jau te pavari, kāds vīru pavari, kāds vīru pavari, Nu? Pīpājiem! Šausmīgi! Un tā mums ir teālā, tā mums te ir. Varbūt jums ir kaut kāda jauna dziesmas pavāriem, ko jūs... Cilvēki varbūt nezin, kāpēc mēs suņi būdā visu laiku latviešu dziesmas pārliekam. Nu, liekam nevis tur ārzem dziesmas vai kādas. Tu zini, Mārtiņ, kāpēc? Nē. Pagaid, tev nedzied. Nē, es nezinu. Tāpēc, ka tad mums būs ban, un būs YouTube's būs nobloķējis šo te autora tiesības. Pat prātu vētru mēs šeit nevaram uzlikt, treinārs neļauj. Saproti? Nu, tā. Tātad, tas autortiesība jautājums Latvijā ir, nu, vispār ir diezgan, mums raidījumam arī beigās problēmas. Nu, jā, es tam arī dzirdēju, ka jums ir, jā, ka jums ir, kas ir molekulārā kulinārija, tu zini? Zinu apmēram, jā. Nu, pastāst. Pielikšu tās ribas, jā. Molekulārā. Vai, nu? Molekulārā kulinārija, jā, kas ir? Jā, kas tas ir, tā? Jā. Un tā, Nā. Esam dāmas un kungi, kamēr viņš domās, kas tas tāds ir. Nu, ja tu formulējumi, baigi grūti izstāst. Nu jā, nu kas tas vispār ir? Nu, es un prātīšu, man vecā tava mīļākā recepta. Tā ir čakarēšanās ar pēdienu nu, mazākajā, nu, tā kā... Nā. Nā, runā! Nu tā, iedziļinoties ēdienā iekšā, kad tur jau sāk parādīties šizofrēnija augstākās pakāpes. Mums ir vēl ķiploki? Ķiploki mums ir? Nav ķiploki vairāk, es tev sagriezi. Fucki ne, es nevaru uztaisīt savu recepti. Mēs varam no ribām ņemt nost. Nu nevar ņemt nost, man vajag tīri ķiploku. Nu nav vairāk, bet tev, tas tev iedeva ķiplokus. Varam aiziet uz kur, man mīļāko veikalu ribī. Kas ir pēdējais modas kliedziens, ko ēd? Caur kur gali ēd ir? Kā ir moderni ēst? Nu kas ir Tagad modas īstenībā ir tā, ka modas kliedziens ir Latvijas tie produkti, kurus dažus mēs arī lietojam ļoti izteikti. Pirms kaņepes ēklas. To ar tām kaņepēm uzmanīgi, ka bērni var pārprast. Nē, nu nevis zāle, nu tas, kas ir... Zāle es pīpējuši? Daudz, jā, savā laikā daudz. Mēs, man liekas, pat kopā esam pīpējuši. Es vienu reizi, tikai tas bija toreiz, kad man pieķēra. Es atvainojos, paldies nekorekti. Tā ir, tā ir. Nu, pagad, un kas tas ir? Pūderi, cukurs. Kāpēc viņš tādos iepakojumos? Kur tas, kas tas ir? Īstās pēc... Tāpēc, ka mēs visu vielas. Restorānā... Jā, tāpēc tādās ir tas jautājums iepriekšē. Reāli, nelegāli. Tāpēc mēs vakumējam restorānā lietas, lai mums viņas nebirtu ārā. Tā ir tāda lieta, kad es tev tagad uzdāvināšu maz dāvaņa. Jā. Tagad, cik maksā šits te? Viena paka maksā 2 eiro, tur ir 4 pakas, tas ir 2... Nu tā. Es sapratu, tad restīvi, jūs pelnāt naudu. Nu šitām te lietām. Nu kuriem tev vēl tās garšos? Vēl nē. Nu kā nē, nu kas tev tā iepakojas? Nē, nu ir, bet nu viņš jau vēl nav nekur baigi netiek. Skaties, mūsu draugs otrs Mārtiņš. Šeitan, viņas ļoti reti reklamē kaut ko, kas ir nav vērts reklamēt, tikai ja viņš ir labs. Sapratat to? Sapratat, jo. Nu tagad to varētu Dobriošķis jau uzlikt arī. Klausies, par to es gribu jautāt.
viņš reklamē Stolar produkciju. Jā. Tu reklamē tev ribīgi vesels stēns. Ar pannām, čuguru pannām. Jā, pērko čugu un pannu, saņem dāvanās Irmais un Dreibans gatavošanas meistarklās. Jā. Tas marketinga projekts, vai ne? Jā, jā, jā. Tas ir ļoti labs pannas, toču labs pannas. Tas ir čugunens, viņas ir Zviedrijā lietas. Tad vislabākā panna ir kāda čuguna panna? Jā. Tiešām, jā? Čuguna vai kapara? Kapara. Kapara. Ok, Mārtiņ, tu esi ticīgs vai neesi ticīgs? Drīzāk nē, nekā jā. Tad kas ir tas? Tavo svētdienā mēs esam kristieši. Mēs svētdienās nestrādājam. Ko tu man te melu atnāc ko ar savu gaļu? No, nezinu, Polijas un vēl saka, ka tas bija droši vien, ne, tā bija atmaska tam, kad droši vien svētdienā gribējās kaut ko citu darīt. Nē, nu es tev tāpēc jautāju, jo... Tavo svētdienā mēs esam kristieši. Tur neesi neka kristiets, vai ne šis te? Nē, nē, nē. Nu, es esmu kristiets, kā mēs visi, bet nu es jā. Nē, nu, neesmu viens no tiem, kas to uztver tik traki. Tad bišķiņ pār... Zini, tā, mums skatās meitenes jaunas, meitenes smukas, skaistas, sievietes mums skatās, varbūt. Jā. Precētas un neprecētas, vai ne? Mazas un lielas. Pastāvis, ko tu gatavo tagad? Kas tas ir? Tu esi kartupeļu pankūkas. Es, nu, nemāku viņus gatavot, bet nu, nāc iemācies. Nu, tad es jau redzu, kā kotlets, tikai dzeltens. Nu. jā, jā, jā. Pa lielam, nu. Es pastāvis, tur čik sačapoju. Nē, nu tā tev rīvējot šitā, tev uz rupjās rīves, viņas ir kraukšķīgākas. Okay. Nu, viņas nav tikai. Un tad kas tev tāds par suņu desi ir tajā tur? Tā ir rupmaize, pumpermiķels tas ir. Kas? Uj. Pilnīgi nobijos no tādu vārdu. Pumpermiķels. Likās... Tā kā rupa pagaršo. Kāpēc viņš izdās tā kā suņa des? Un tāpēc, ka mēs esam suņa būdā. Mmm, bišām pagarš rupmaiži. Labi, nu kur tad pielīst vārdu? Nu, sarībē. Neko sāli? Jā. Uj, es tikai nenokāstu to ūdeni, vai par to es nožēlos. Nenokāstu ūdeni? Ko tev vajag? Tev vajag kaut kādu palīdzību? Nē, es uzlikšu papīru. Tātad par kristiešiem mēs esam izrunājuši šo lietu, man vēl bija par tām garšvielām. Tātad, no kurienes nāk tas stafs? Tas stafs nāk no visas pasaules, kā tu zini, Latvijā pipari neaug un daudz kas neaug, no čilīšu un tā tālāk. Un tas nāk no visas pasaules, tā ir profesionāla kompānija, Vācu, kur, no, ar kuru mēs strādājam restorānos kopā jau, nezinu, kaut 10 gadus vismaz. 10 gadus tu strādā viņi. Nu, tās garšvielas no viņiem pērkam. A, saki man tā, tad tas, ko mēs tirgu varam nopirkt, vai ne? Nu, viņas ir atšālējušās. Par to es runāju, viņas ir atšālējušās. Tāpēc šitās te ir profesionālās, viņās ir baigi maz cukurs, baigi maz sāls. Jo viņas vienkārši iekš... stāv lielos maisos. Un tu tur viss vienkārši izgaro. Jā, par to ir runa. Un tā ir tās edriskās eļas, kas arī pazūd. Es tā vismaz domāju. Jā, tieši tā. Saki man tā, tu esi pavārs sev. Kas tev izglītība ir? Man ir, es esmu pārtiks tehnologs. Tad vismaz ir pa ģēli, nav tā kā UFO. Zini, kāda UFO ir? UFO? UFO ir spolētājs. Konditor. Nē, viņš ir spolētājs. Viņš tina spoles. Nesaprotu. Kas tās tās ir? Es nezinu. Kādreiz tina spoles. Nē, nu labi. Nu, bija fabrika, kas tina spoles. Nu, viņš arī tina spoles. Bet, nu, bet patiesībā, kāds ņem sākārši tagad ar spolēm. Tad vismaz tev vismaz tagad ir, kā tas vārds ir, pārtiks tehnologs, tu esi, jā? Jā. Tev ir viens dēls, jā? Viens dēls un viena meita. Viens dēls, viena meita. Cik ir dēlam gadi? Seši. Un meitai bija? Seši mēneši. Tev jau viss jauns ir. Atkal es esmu kaut ko... Nu, seši mēneši mēs neesam arī runājuši ar tev. Nu, jā, jā, tu jau tur. Es nu ko... Tikai nu... teiņi ienāc padzert. Tā kā ieeju. Viss tik aizņem, tik aizņem. Es tev tur satiku, tad tik noguris iztījies nogurišāks nekā es pēc tās priekšlošanas kampaņas. Žirās, nu, ir, bet tagad ir ļoti daudz darba. Saki man, Mārtiņ. Nu. Kas ir jāmaina likumdošanā Latvijā, lai būtu kaut kas labāk? Nu, kā pavāriem, es nezinu kaut kas. Nekas. Tu pēc man mācīja, izvērās tas baltais ķitels, tas nav domāts skaistumam vien. Tas ir domāts, ka, ja tu apdedzinies, var noraut viņu nostipt, nu tā kā no ūdens lidēt. Es nu jā, jā, tās pogas uz retricietu. Tad nekas nav jāmaina, viss ir kārtībā. Nē, es zini, man neko, nav kur teikt. Nē, nu es no likumiem, nu es neko no pas politikas pa lielo nesaprotu. Okay, nu, jā. Ja man ir, nu tad, kad ir tās vēlēšanas, ja es esmu Latvijā un es varu nobalsot, es vienmēr eju. Jā. Un es vienmēr zvanu tēvam un prasu, par ko balsot. Ko tev tēvs teica? Nu, ko tev tēvs teica? Nu, es šogad nebiju. Nu, bet tu viņam nezvanīji? Nē, nē, nu es netiku vienkārši. Tu man melo. Skai... Nu, tu man pirms nedēļas, kad es tev uzaicināju, pienāca klāt savos trīs pavāros un teica, ka tu zvanīji tēvam. Un tēvs teica, ka jābalso pa kaimiņu. Nē, nē, nē. Uh-huh. Es nezvanīju. Nu, tagad, nu, melo, tu tagad melo. Nu, kāpēc, lai es melotu? Es un meloju. Tev labāk. Nē, nē, nu, man viņš tā neteica. Ko tu mūzika? Kādu mūziku tu klausies? Es dažādu, nu, punk hardcore. Tā. Tieši strumi rītīgi labi, nevis tā kā tagad grupa smelta, piemēram, sūta pilnīgs. Zini, ka viņiem giča maksā, viņiem viss tur skan tā.
Tev patīk, jā? Smeldze, jā. Jā, patīk, jā. Tad smeldze, dāmas un kungi, izklausās šādi. Kas ir viskaistākais? Kas ir viskaidrākais? Un tas ir sirmais. Un starp citu, jā. Kas ir tas? Katrīnais pasanākas atsarās! Un tad tas ēdienas atpēc šitā garšo visa. Zini, ja govs šito klausītos, viņas kļūt pa buļiem, viņām tesmeņi nokrist no bailēm. Bet no tu bailēm. Taču zini, nu, ka tā ir... No? Nu kā, nu, tāpat kā tev tā, man droši vien ir tā šizofrēnija uz lietām kaut kādām. Nu, ir tā, tās lietas, kas ir tev no... patīk no bērnības un ļoti labi. Un ir tās lietas, kur, nu, šī, piemēram, jā. Šī mūsu jā, jā. Bērnība, jā. Un arī, un arī grupas smeldze šādi tipu dziesmas, tā ir mana bērnība atkal. Man nebija tas. Es esmu 60 kilogramus smags, džeks. Cik tu sveļ? Nezinu. Man svaru nav. Nu, okei, tad vienkārši pankūks. Mums būs trīs pankūks uz pieciem džekiem, jā? Krūta. Pieciem? Nu mēs esam reku viens opēram. Taisī. Jau, Džek, jūs arī viens otrs ir paņēmis, es mums kaut vienu reizi. Tā kā, ja? Nu, visu, viņiem nepatīk vienam otram filmēt, es nezinu, kāpēc. Nu, taisīt diviem. Nu, varbūt viņi pareizi, ir geji? Nē, redzīt. Mums ir tiešām, šo es zinu, šitam te ir draudzene, bet viņš neier pie viņas mājas, viņam slēgīgi jāstrādā. Un šitam te Džekam baigi gribās draudzene. Tā kā šitās tie visi zina. Piefilmēju to Džeku, kuram gribas draudzi. Un vēl mēs esam šeit, mēs esam šeit visi nevis nevainīgi, bet vainīgi. Pats suns ir vainīgs. Ko vēl palīdzēt? Tā. Kā tu izdomāji tagad, kad tu sāks gatavot tagad? Nu kā tagad izdomāji? Es tagad būšu pavārs, es tagad pārtiks tehnologs, tad no dikļiem nāc, jā? Nu un kā tu izdomāji tagad, es būšu pavārs un tā? Nu tad, kad es, nu piemēram, konteksts tāds, kad tad bija Padomju Savienības sabrukums. Nu kad, cik tev gadi ir? 33. Nu 33, tu runā tā, it kā, es nezinu, man arī 33 ir. Nē, 34. Nu tad tas nu, pats jā, vien bet, ir. Nu, bet, kā, kā, nu. Nu, bet tu zini, tad bija tā, ka neviens nezināja, kas īsti notiek, kas notiks un nu, vispār nezināju, neko. Nu nezināju, ko vispār ies, nu jā, jā, jā. Nu jā, nu tad vienkārši es sāku dzert alu un vecāki mani aizsūtīja uz Smiltenes tehnikumu. Sāku kost? Nu jā, jā, nu lai es kaut ko mācos, nu lai vienkārši mācās, nu nopelnīt savu maizi, nu lai nenodzerās puika. Un tad tas man, nu tā kā bišķi iepatikās, nu. Un tagad tas tā arī turpinās. Kas ar tiem burkāniem tev tur notiek? Kādiem burkāniem? Tev kaut kāds burkāni, tu kaut kāds burkāns audzē tur mājās vai kaut ko? Viss kaut ko audzē. Bet burkāni nav baigais, tie, nu uz burkāniem viss tā lieta. Nē. Zini, ko man gribas, kafiju. Man arī gribas kafiju. Uzliec dziesmu aiziem iet ar kafiju. Tā es tev uzlikšu dziesmu. Jo man tās pankūkas jāsacam. Bet tikai, tu, tikai to bet... dziesmu neliec. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku, tērē naudu. Suņu būda. Vau. Wow. Panna vairāk nav. Re, kur ir tās kotlets, kas ir pankūkas kartpeļi, jā? Kārpēja pankūkas sacepts, rības cepjās, tātad es putukrējumu putoju. Jā. Un man ir savā arī tā... Upeņu sula ar lielogu dzērvenēm. To mēs taisīsim desertā un izmantosim arī kā mērci priekš tām ribām. Ok, a tu tirgo šitos aparātus? Jā. Tā kā tāda reklāma atkal. Product placement. Nu, placements, jā, tā kā... Te nav raidījums dzīvīte, Martī. Zinu, jā, ko ir pēc tik šito... Andris Bulls ar grāmatu jau. Jā, Andris Bulls ar 11 grāmatu jau. Šitā mana mīļākā. Jā, šitā mana šodienas mīļākā grāmatu. Šālīt uzlikt. Tev, nu, patīk tā kā, nu, kad cilvēki tādā veidā... Nu, tas ir tas popkultūra, jā. Nu, es viņu sāku saprast. Pats, jā, bet tu pats viņu ražo. Jā, tu es dzīvoju popkultūrā, nu, es dzīvoju tā, tad es nevaru no viņā nemaz nedzīvot. Vakar redzēju tevi tajā lielajā grāmatu lasīšanā. Ui. Nu ko, ui, kas tev tur nepatika? Nu, kaķīšu dzirneviņas nevar būt mīļākā Latvijas grāmata. Dāmas un kungi, Kārlis Skalbi ir mans radinieks, ja godīgi. Bet, nu, bet, nu, starp citu, jā. Mans arī. Nopietni, mēs nopietni. Esam brāļi! Es jau man vēl, no mamma teica, bračka! Kad esot. Jā. Bračka! Čau, bračka! Es līdz mūža galam varēšu pavēlt ēst trīs pavāros. Tev ir čigāni rados. Es jau rados čigānka! Sarulačēs! Nē, okei. Okay, ķēdīt vajag. Ķēdīt, labs zemes ir. Klau, tad ir tā, nu, tad pārspīlēs tas pasaukums to grāmatu. Lasīšana. Saki nē, nu droši, no tā baigi, neko nezabrot. Timrot, uzveld žaketi! Ja tu vēl tādu pasākumu valstisku, uzveld žaketi!
Nu, kas tas ir? Nu, tas mans, teiksim, kas tur nē, bija. Nē, nu, man liekas, es, nu, es nu, tiešām neesmu iedziļinājies baigi tajā pasākumā. Bet tu grāmatas lasi? Nu, tā, lasu, jā. Nu, ko tu lasi? Nu, ko? Remarka, trīs draugus no pēc, lasu visu laiku. Tiešām? No rīta līdz vakaram. Nē, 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 tu tiešām lasi grāmatas? Nē, nu, vasarās es lasu daudz grāmatas, jā. Ziemās vispār... Beidz! Es to izrubīšu. Ok, ziem, nu, tu daudz laiku jāstrādā 25 stundas dienaktī, kā tad tu lasi grāmatas? Tāpēc, ka miegs nenāk, tu iznāc no tās virtuves, tev nenāk miegs. Tad tu skaties vai nu seriāls, kā mēs visi to skatāmies filmu. Es Kosti skatos, tad Bones. Bones? Jā. A, tu krīvis viņu skaties? Jā, krīvis. Bet tu angliski nesaproti? Es angliski saprotu ļoti labi. Parunājam, mīļais. Bet tur ir tik daudz terminu. Nu, tur ir tā kā par ķirurgiem. Es to, tos terminus es nesaprotu. Saki man tā, par izglītību. Jā. Latvijas izglītība ir nevarīga. Sodums? Tā nav apņēmīgu, reālu cilvēku izglītība. Dāmas un kungi, viņš man tikko pārsteidza. Viņš zina, kas šito ir teicis. Labi, nu, ierunājas ir kaimiņš, bet rakstījis to ir dzintars sodums. Tas ir pārsteigums, ka tu zināk, tas ir sodums, jā. Prisvēt, jā, es neesmu durekts. Es, nē, es priecājos par to, jo daudz cilvēku nezinu. Es tieksim liku citiem cilvēkiem, viņi nesaprot, kas tāds ir. Viņi domā, ka es pats esmu izgudrojis to. Labi, ne par dzintars sodumi runa. Par izglītību. Labi. Latvijā, izglītība. Kulinārā, es par kulināro izglītību no, runāju. Kulinārā izglītība ir zem katras kritikas. Pakaļā. Jo viņas nav. Nu, es esmu pats beidis, ja? Jā. Tāpēc es varētu mazliet objektīvi, okay. Bet tas bija arī gadiņš atpakaļ. Nu, labi. Ja tu gribi būt pavārs. Tad tev vajag piķi, lai tu varētu uzticēt savu restorānu. Nē, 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 ja tu gribi būt pavārs, ja tu gribi iemācīties strādāt okay. Pa pavāru, ja? Jā, es... Ko jā. Tu dari? Tu ej uz proftehnisko skolu uzreiz pēc pamatskolas, vai ne? Viņas sauc par tehnikumiem, okay. Koledžām, vienalga, kā viņas klausās, klausās, klausās. Tur strādā cilvēki, kas strādāja jau padomju savienībā un ļoti maza kadra mainība, jo viņiem nav algas. Tātad tur strādā neprofesionāļi cilvēki, kas nē, ir... Nē, nu ir skolotāji, nu viņi ir skolotāji, jā. Bet viņi restorānā vai ēdnīcā nevarētu vai kafēnīcā strādāt. Nav strādājuši. Viņiem nav hāls pieredze. Viņiem nav jā. Pieredze. Viņš nezin to kā. Viņš ir teorētiķis. Jā, viņš zina, kā tā ir biespējami, bet nekad pats neuztaisītu. Jā. Jā, okay. Un kā tu var iemācīt pavāru, jā. Ja tu neesi bijis pavārs? Jā. Kā? Tas nav kaut kas tas par tiem seksapologiem, kaut kas līdzīgs. Zin, bet tas nav normāli. Okay, tātad Džeks ir aizsvilies, tas ir ļoti labi, tas ir vēl vairāk aizsvilās nekā par to savu mīļāko dziesmu. Tātad mums nav, mums nav ar pavāriem. Es tikai lasīju, ka viņiem ir ļoti daudz, ko, nu, viņiem ir baigais piedāvājums, kaut kur strādāt. Nu, pavāri ir vienkārši vakum. Nu, nav pavāru, tāpēc, ka tās skolas lai žārā studentus, kas, nu, neko... Tev pašam nāk, nu, es pats es tādu beidzu, tāpēc es zinu. Tev pašam daudz tie cilvēki strādā, un tātad, tu taču zini, kādā viņa izglītība atnāk ar kādu praksi. Jā, jā. Labāk ņemt geogrāfu caurkrituši vai mākslas kritiķi, nekā ņemt pavāru no profens. Vo, vo, vo. Un kā, ko tu man uzdod jautājumu par kulinārijas izglītību? Nu, par, nu labi, par un tagad mēs tikko kā nolikāmies pie geogrāfiem un mākslas kritiķiem. A kā ir ar tām, nu, kad tam cilvēkam ir tā Latvijas garša, jā, mums ir bija te Latvijas garša. Jā, kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Mūsdien Latvijas garša. Mūsdien Latvijas garša, kas tas ir? Tas ir kas kaut nu, kāda Rimī reklāma? Nē, kas tas ir? Nu, daļai, Maksims reklāma, kas tas ir tad? Nē, nu gan, puikas meklēja mūsdien Latvijas garša puikas un meitenes. Nu, re, kur ir gurķis, nu, re, kur ir nu, rupmais. Nu. Nē, nu kaut kāda teorija, man, tā ir popkultūra. Tā ir, nu, tas tāpat kā es tirgoju kičinaidus vai savus garšvielas, tieši tāpat viņi tirgo savus sejas. Nu, nu, tieši tas pats. Tas ir labi vai tas nav nekā? Tas ir... Tas ir viegli pavirši un... Kas tev besī tajā visā? Nu, vispār, nu tas, kad, piemēram, Latvijas pavāru klubs uzrakstīja manifestu, no. Cik gadus atpakaļ 2008. Desmit baušļus, pie kuriem mēs tā kā turamies, un tad to visu mēs tā kā cenšamies ievērot un lietojam to, nu, tad tu vari izlasīt tos baušļus. Un tas tika pasniegts tādā vieglā, liriskā veidā, un tad arī aizgāja prom. Un kad es nesaprotu, ko tu nav... pateici. Ko tu Latvijas pateici? Kulinārijai, jā. Tāpat kā politikai, jā. Tāpat kā jebkam, jā. Viss ir īstermiņā. Pasieties, nu Džeks ir pavārs, jā? Tev jānāk uz Saimu! Nē, nē, nu ja tas nu besī, tas īstermiņš, jā. Nu ārprātīgi besī ārā, nu kā, nu tu nevari skatīties tālāk, nu kā, ir manifests, ir nākotne, ir, mēs turamies pie šiem baušļiem, ejam, kačājam to Latvijas kulināriju, lai viņi būtu krūti, lai mūsu cilvēki ēst, lai viņi būtu izglītot, lai viņi, nu lai viss notiek. Un tad ir viss tādā, izdaram darbiņu, aizmirstam, tā kā tāds Eiropas projekts mēs te esam. Jā, Eiropas projekts, tu pie mans uz suņbūdu atnes gaļu no Rimī.
Jā, jā, jā. Ko jā, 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 tu pats proklamē to lietu. Tev vajadzēja reāli braukt pie zemnieku, pie savas tantes zentas, es nezinu pie kā. Atvest to īpašo ogunu, jo mēs tad tagad testēsim. Mēs testēsim, un ja būs negaršīgi, neviens tev neteiks, nu šis baigāršīgi. Šā nebūs, Mārtiņ. Nē, nu es jau arī to... Nē, runa par to, ka, nu, es piekrītu, ko tu saki tagad par šo tev visu lietu. Tā ir taisnība. Bet, tad vai pats to sācis darīt? Tad nepēc to gaļu neved, bet mans uz suņu būtu rimīgāk. Ir dažādas tās situācijas, ir dažādas, nu, kā tu zini, visā tavā tu dzīvē zini, dažāds. Tu kā tas lops ir barots. Viņš ir barots ar tādu kombikormu, un viņš ir tāds šitāds tev, un pēc tam beigās tu pats, nu, nu tas, kā tu ēd ķekavs vistas, manuprāt, tā viņš ēdu. Tu viņus ēd? Jā. Man atkal plankumi no viņām ir. Nē, nē, es ēdu visu. Jā. Es, man nav tā, ka es tādu Mein Kampf, es ēdu tikai eko, ja? Es pīpēju, dzēru. Grib pīpēt? Nu, tas īsts pavārs vienmēr pīpē. Virtuvē nepīpē. Bet šī nav virtuvē. Jā, viņš paņem un pīpē, vienmēr tā ir bijis. Nu. Tas ir normāls, es biju armijā, taču neesi bijis. Neesi. Nē, esmu. Armijā vienmēr un viss pīpē. Nu, par to varu. Klausies, es esmu tagad deputāts. Iedod uguni. Kas man būtu jāmaina, kā tev liekas? Nu, mēs esam vienaudži, abi izrādās brāļi, cigāni. Saki, jā. Kas būtu jāmaina, tavuprāt? Kas būtu jāmaina? Jā. Es nezinu, bet es no politikas. Tu neko nerubīji. Es neko nerubīju. Nu, tiešām, nekās, nu, es neiedziļinos. Tas nekās, tajā, nu. Tas nekās, tu tomēr, nu, nu, tev kā cilvēkam kaut kas traucē. Kas tev traucē? Nu, ko tu gribētu? Nu, normāls jautājums. Kas tev besī? Mm? Nu, nav tā. Nu, ko tu sēri? Bet, nu, es tev nevaru okay, labi, pateikt. Labi, labi, tagad daram sorry, tā. Nu. Kādā veidā jūs sadalat to platformu, kurš baros, nezinu, Obamu? Obama brauc uz Rīgu. Kāpēc viņi baros nevis Šimkus, bet Rītiņš, vai ne? Pieņemsim, kāpēc? Kā jūs sadalat? Kā tu šī ģēnija var sajaukt? Labi, labi, labi. Es nezinu, māku sajaukt tikai to vienu. Tā kā kādā veidā jūs sadalat? Nu, tur ir konkursi, bet tas ir ļoti garlaicīgi. Nu, tur nāk visas pārbaudes. Pa lielo naudu no tā nevar nopelnīt. Ja tev ego ir tik liels, ka tu gribi pabarot princi. Tad tu ej un baro, un tu piedalies konkursos, sities cauri, ņemies ar visiem suņi, nāk tev virtuvē iekšā ošņāt, taisi testa porcijas, ņemies, jā. Nu tas viss ir tādā, nu... Iedo pelntrauk. Jā, tu... Tad ir respektīvi, ir runa, tad es teiktu, ego kačāšana tā ir, ja? Nē, nē, nu tā ir... Tas ir mans personīgais skatījums, ka bet tu no tā nav nekāda baigā. Bet tu neskaties krūtāks pavārs, ja tu tur māk uztaisīt, kā tu teici, paipa lola ar zuši kakiņu pieņemsim. Obama apētavējo ēdienu, tu uzveic nu, krūtāks esi. Es tev jautāju, nu kā jums, kas, kur ir kur lekt? Nauda? Nu, kur ir kur lekt? Nu nav. Nu, vai ir Vīķi Freibek barot? Bērziņu barot? Kas ir tas nu, augstākais? Bez kam viņas barot? Es tev jautāju, kas ir viņa tas? Viņa jau pašā. Nu, bet uz kurien tas pavārs iet? Nu tā karjera viņa uz kurien? Nē, pa lielo ir tā, ja tu uztaisi restorānu, un restorāns ir pilns, jā. Tad tu esi laimīgs. Kā tev ja tev ir cilvēki, kas ēd tavu ēdienu, un tas nav pēc viņu kaut kādiem cilvēki te ir, bet samaksāt viņi nevar, tieksim, tajos trijos pavāros. Bet tev tur ir daudz apmeklējums, ir labs. Nē, nē, tur ir ļoti labi, jā. Un starp citu, tur var arī paēst. Tas nav tana ēdnīca, tas jā. Ir restorāns un svētkos. Ja tev ir, teiksim, jubileja vai, nu, tur nezinu, sievas mātei 60, ja? Tad tu vari atļauties sakrāt naudu un atnāk, tu vari atļauties to. To var atļauties jebkurš latvietis. Jā, vien vietas ir. Manai vecmāmiņai bija 75, un es nevarēju, jo tur bija viss ciet. Sorry. Jā, jā. Klausies, tu Saimes ēdnīcā esi bijis? Nē, es neesmu tur es bijis nereiz. Es tev aizvedīšu. Es redzēju tavā viģikā. Tas ir tā kā, tu iedomājies, tur pat 2,58 ir viena kompleksā pusdiena un 2,85. Ir otra, nu, tīp lielāk. 2,85 maksā, saproti. Taču, bet man tas tu, tīs pavādies, varētu tur iet darbinieks vest pusdienas. Jā, lētāk. Bet tur iekšā caurlaids došanā. Jā, tur ir caurlaids, jā, tur ir tāda. Tādi lieta. Jau nevar dabūt. Nē, nu, var par kaimiņu uzprasīties ciemos tā kā. Tad par to man kameru runājot, ko tu par to domā? Man liekas, ka baigi forši. Jo man zin, kas liekas, kas, nu, es tev varu komplimentu pateikt. Nu, davai šau jārā. Zin, cilvēki dīrš daudz, runā daudz, visi politiķi ir sūts, visa dzīve ir sūts, līdz ko tu esi politiķis, tu esi zaglis, līdz ko tu esi uzņēmējs, tu esi zaglis. Politiķis ir uzdirsiens, jā. Līdz ko tu kaut ko dari Latvijā, tā tu jau esi slikts. Kad tu kaut ko izdari, tad tu jau esi vēl sliktāks. Līdz tu izdari kaut ko, kas ir virsvērtība, tu esi vispār norokams. Un ir krūta, ka tu no sākuma dirsi, un ka tu esi to izdarījis. Kad tu esi iekšā tajā saimā, jā. Vienalga, kā tev tur iet, vienalga, ko tu tur dari. Pilnīgi vienalga, bet kad tu
uzdrošinies darīt, nevis tikai dirst. Nu, būs traki. Un tas ir kruta. Mm-hmm. Un tas ir kompliments. Jo reka baigi viņi sacepošies, viņi mēģina visus instrumentus šaut iekšā, lai nu, tā kā nebūtu šī te, kā mēģināt visu kaut ko, bet likumdošanas to nevar izdarīt. Bet, bet nu, viņi, nu, va, tā, nu, jā, tādā mēs dzīvojam. Mums, visiem, teiksim, mūsu vienodžiem arī jums, kas skatās, un tad patīk šis te viss. Un tiem, kas ir tie heiteri, tie skatās trīs reizes vairāk vēl to visu. Tā ir tāda lieta. Nu jā, jā, tev ir reitings lielāks kā panorāmē. Jā? Nu, es tā domāju. Jā? Nu, tā personīgi. Jā? Nopien, jā? Es nezinu, cik, nu, es nezinu par cipariem, bet man liekas, ka cilvēki vairāk runā par tevi nekā par panorāmu. Nu, ko tur par panorāmu var runāt? Ko tu tur runā? Nu, vienu vārdu vai panorāmu un tā. Nu, ne par panorāmu, man taču ir viņi ir taču pēli nokrīt nost. Tā, tad man ir tev jautājums par, kas ir kulinārais manifests? Nu, tas ir tas kulinārais manifests. Tas ir tie 10. Tu var, mēs varam iegūglēt, nolasīt. Nē, es tagad, kamēr iešu iekšā, sačekarēšu visu to datorizāciju. Tātad tas ir tas, ko tu nu, teici, tas, ja? Tas ir, tie ir, tas ir Latvijas pavāra satversme, tā varētu teikt. Latvijas pavāra satversme. Kā mums iet ar ēdienu pavāru? Nu, tu jau te muldi. Da. Nu, pagaidu, es te muldi tā, man. Es esmu saputojis putukrējumu ar pūdercukuru, ja? Putukrējums ar pūdercukuru. Šeit ir tās upenes savārītas. Okay. Ar upeņu sulu ar lielogu dzērvenēm. Tad mēs varam sakrāmēt viņas glāzē. Tā, tu pa to laiku. Jā, jā. Re, kur ir tā rupmaize. Suņu desa. Ko man darīt? Vienkārši sadrupinā. Šeit iekšā? Jā, jā, bet visu nevajag. Nu, tur... Nu, cik tik? Nu, nu tik, jā, tik, tik, okay. tik. Tad tev ir mājaslapsirmais.com. Jā, tā īstenībā ir Ilzītei. Es tā arī domāju. Tā nav man tā ir Ilzītei. Es paskatījos pēdējais atjauninājums ir kaut kāds 2009. Gads vai 11. Nu jā. Tad tu vēl nebija ieskrējies, tā teikt, vai ne? Tad tajā lapā tu vairs neko neliec iekšā. Nē, nē, nē. Tur nekā interesanti arī nav. Nav, nav. Es to arī saku, es tā kā tiešām nekā tādā interesanti nav. Jo es domāju, kur tad ir laiks? Bet kaut ko ar tām mājaslapām vajadzētu darīt. Nu, nav neviens, kas... Varbūt kāds dzird, kas varētu ar mājaslapām kaut ko darīt, varētu padarīt. Te dzird. Jo mums ar tām mājaslapām galīgi, nu, neiet. Zini, kas man atkal neiet? Man ir tā kā, nu, es esmu deputāts, man ir jābūt palīgam. O, es varētu būt tavs palīgs. Jā, bet tur jau juridisko bišķi. Es varētu būt bišķi. Privātais palīgs. Zot, un es, teiksim, mēģinot nu, tā kā meklēt šo palīgu baigi dīvaini, jo tā nauda, ko tur par to palīgu darbu, tas ir, manuprāt, 580 eiro mēnesī, kas nav maza summa pa lielam. Nu, tas ir tik, cik saņem pavārs. Nu, redzi, un jāstrādā arī nav, tā kā 15 stundas dienaktī. Protams, tēmas ir svarīgas un tā tālāk, bet... Cilvēki atrast ir ļoti liels problēmas, jo kaut kā negrib tie jaunieši, negrib darīt, negrib, es nesam, kaut kā vēl jūcīgi tas ir. Un nu, tas, tāpēc, tas ir tāpēc, ka Latvijā, līdz ko tu esi politikā, jā. Tā tu esi norakts. Nu, tu uzreiz esi ne, sliktais. Paga, kurš negribētu ar kaimiņu strādāt, tad kaimiņi gribētu strādāt. Tāpēc nu, bet man neviens negrib ir... to politiku. Nē, vienkārši viņi, ne, tad, man ir trīs uzstādījumi – juridiskais, veselais saprāts un B – kategorijas autovadītāju tiesības. Lai to varētu. Viņi var izpildīt vienu tikai. Vai nu ir veselais saprāts un nav pirmie divi, vai nu ir, teiksim, nu, tiesības un pārējais nav. Saprotam, tad ej tur atā, saprotam, grūti. A cik tev ir pieteikumi? Ir daudz jau bijuši, bet es esmu taisījis arī kāstingu un kaut kā tā lieta neiet spriekš. Un, nu, es esmu nu, jau tā apstājies pie tā visa. Respektīvi, esam to situāciju esam atrisinājis, bet kā mēs gāja cauri pēdējās divas nedēļas? Johēdī. Jo palīgi vajag, tu vienkārši viens pats aizrodies ar tiem papieriem. Tu pilnīgi citu dzīvi, man ir kabinets iedos tajā saimā. Kruta. Man ir kabinets ar printeri tur un tā. Uz no, kuriem logi? Uz sētu. Fuck. Nu, tur ir nav kur skatīties. Nē. Pag, es kaut ko esmu sačakarējis. Nē, man tur nevajag daudz to rupmājas, došu. Tad nebūs arī tev daudz. Jā, būs labi. Okay. Tad, bet ir problēma ar cilvēkiem Latvijā ir, davai, drāžamies, visi taisam seksu, vajag cilvēks. Ai, bet mums ir 300 tūkstoši izbraukuši cilvēki. Nu jā, tagad viss skatīsies savās Anglijās, Dānijās, Zviedrijās, Norvēģijās, Īrijās, Amerikās, viņi, nu, internets ir World Wide Web, un viņi skatīsies, un mēs tagad taisam šo te svētku suņabūdes ēdienu kārti, un Varbūt tu varētu viņus palūkt, lai viņi brauc atpakaļ uz mājām, klausies, nu, kā tev liekas, ka nu, tas tā kā nestrādātu? Nu, es domāju, ka, nu, ko, nu, kā... Nu, ko viņš atbrauks, jau tā kā viņš ir vajadzīgs, jā? Ko, nu, tas ir tā... Nu, jā, nu, tā varbūt fantasmagorija. A, kā mēs viņus varētu dabūt atpakaļ? Nu, tas ir mans viens, nu, tā kā ļoti svarīgs jautājums. Es nezinu. Piemēram, es reāli viņus gribu atpakaļ dabūt. Piemēram, nu, ne visus, bet... Pavāri brauc atpakaļ. Jā. Brauc, nu, viņi brauc, piemēram, Taškāns Artūrs, jā. Manuprāt, viņš ir Latvijas labākais pavārs pašlaik. Okay. Nu, tie ir tā, nu, viņš nav popzvaigznes. Tātad tie labākie pavāri tie, kas nav popzvaigznes. Jā, tā palielu. Okay, jo tu šobrīd esi, nu, popzvaigznes. Jā, nu, es to arī labi apzinos. Okay. Nu,
Un Tannis arī ir popzvaigzne. Tannis ir vēl lielāka popzvaigzne. Ja? Ok, un Rītiņš? Arī ir popzvaigzne. Ja? Jā? Jā, jā, ok. Nē, nu visi tos, kurus jūs zinat, visi ir popzvaigznes, bet virtuvē jau strādā vēl. Nu par to pavāru, ir runa, jā, nu par to ir runa, bet viņš tikai tā kā tie, sēja. Tie ir kruti pavāri. Nu, par, nu, nu jā, nu, to es tev mēģinu arī tā kā no tevis dabūt šitiem te visu ārā. Tā tad, par to Latviju, tev var pateikt, kas tev besī? Nu es zinu, ka ir svētki, un mums ir 96 gadi un 24 gadi jaunā Latvijā, un nu, kas ir tas? Mums tie nu, cilvēki, kas tas, nu, kas tas tās? Tas, ka nav cilvēku, tas, ka nav cilvēku, tas man besī. Tas, kad jebko, ko tu dari, ir baigi krūta Latvijā, vai ne? Tu vari, jebko, ko tu izdomā, tu uztaisi šito te suņu būdu, esi saima. Nu, gada laikā, ja, vari izdarīt. Ka tu Latvijā vari izdarīt ļoti daudz lietas, ļoti ātrā tempā. Un, nu, tur gribi būt pavārs popzvaigzni arī, nu, Starika projekts, jā, Gabrānam, zini? Nē. Nu, tur, kur Džeks pārģērba to bomzi baltā uzvalkā un ielika televīzijā, un viņš kļūpa par slavenību. Nē, nē, nē. Nu, tas bija kaut kāds gadus atpakaļ. Nu, jā, nu, kad Latvijā var visu izdarīt baigi ātri, gribi tur uztaisīt kafēnīcu, fiksi uztaisīt. Nu, tādā Londonā tu nevar tik ātri to uztaisīt. Bet nav cilvēki, kas to visu var patērēt. Bet tad ko tad? Nav cilvēki, kas to visu var novērtēt. Nu, nav cilvēku. Es zinu, kur ir cilvēki. Man bija jākrāmē kapos. Brīvdienās. daudz laimes Latvijā. mēs teicam, baigi, vai ne, trīs pavāri, vai ne, trešais guļ. Pīpējam, vai ne, runājam, kapos, tā tālāk. Bet pa lielam ir tā, ka cilvēki visvairāk Mārtiņa atrodas sinikur humpalu veikalos. Nē, nopietni. Nē, nu es pats arī pārkos humpalās. Man bija brīvdienās jātīra garāža. Un man nav, man trenūzēns vajadzēja sazgāju uz tām humpalēm nopirkt. Tur bija tik daudz cilvēku. Tur bija tik daudz cilvēku. Man bija jāstāv rindā 10 minūtes. Ārā, tur ir yeah, visa Latvija. Viņiem veikali ir dārgākajās vietās Rīgā. Nu, tā kā... Humpalas, spēļu zāles. Jā, nu, un viņi viss, ne, nu, un ir pilns, saproti, nu, humpala veikals tiešām pārpildīts. Un viņi pērk un pērk. Tur ir labas drēbes. Ne, nav runa par drēbēm, ir runa par to, ka tā ir tā cilvēks pirkt spēja. Jā. Kā varbūt mums ir dārgākās, nu, tur, teiksim, es nezinu, nu pieņemsim Brīvības ielas gals, vai ne, pie Brīvības pieminekļa, Marijas ielas gals, vai ne, un tā, tos ir dārgas vietas. Jā, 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 nu tā ir, tur. Nu jā, tad iedomājies tev tur, kur tev trīs pavāri, tur mēs uzliekam humpalas, pieņemsim. Viņš mierīgi pelnīs vairāk nekā jūs trīs pavāros. Nu, varētu būt, jā, varētu būt, jā. Jo tās humpalas jau droši tās drēbes, labi, es no humpala biznesa neko beigu. Es arī neko, jā, bet tu vienkārši saku par to, ka cilvēki ir tur. Jā. Viņi tur ir. Nē, nu, bet nu, tā, paņemsim objektīvu. Ko tu tagad tikko izdarīji? Es paņēmu to sublenderē, uztaisīju mērķis priekš ribām. Ok, tās ribas ir cik lielā gatavībā? Nu, vēl viņas nav gatavībā nekādā. Nu, tāpēc, ka tās ir rimī ribas. Tās būtu, teiksim, nu, no, tā ribās roka iekšā vienkārši un pārbūt. Labi, ka tās nav Maksimu. okay. Par Maksimu! Vai tu piekrīt manai tēzai par to, ka patriots Maksimā neiepērkās? Piekrīt. Kā tu saproti šo, ka patriots Maksimā neiepērkās? Nu, ja viņi... Nu, stāsti! Nu, savāram sūdus, jā. Nu, jā. Nu, savāram, nu, sūdi, jā. Atvainojies. Nu, atvainojies. Nu, nu ir sūdus, nu, mēs visi vāram sūdus ik pēc laika. Dažkārt nu, sanāk, nu, visi, jā. Nu, nu, atvainojies, nu, lien uz ceļiem, nu, pazemo sevi, nu, nu, tu esi savārīs sūdus, nu, tas ir jādara, tas ir cilvēcīgi. Un kāpēc to nedara? Tas godprātīgi. Nē, tas ir, nu, vienkārši, nu, bet es jebkuras, nezinu, tur ir, kur tev bībeles stāv, nu, jebkam, kam tu tic, nu, tas ir vienkārši, nu, tā jādara, nu. Mātiņ, tas tev ir no mydogtags.eu, ņem kakla, viens tev, otrs arī tev. Paldies, Tad ir nākamā lieta. Ko tu gribi, šņab vai melno balzām? Balzām es nedzeru, man liekas, viņš pretīgs, tas ir. Tas ir Freimanim, Mārtiņam, nelaiķim. es tev speciāli latviešu šmīgu gribu dāvīt. Jā, jā, jā. Nu, tāpēc, kad ir... Nu, nu šņābi tad. Ir la... nu, jā, nu, čigānam šņābis. Un, tas ir svēta lieta. No lielākā alkohola tirgotāja valstī spirits un vaina. Es būtu, nu, būt, nu, rimī tev vajadzēja likt. Tas ir tev. Lūdzu, ņemsiet. Labi, paldies. Tev būs, ko viņi darīt. Es tev atkal garšvieliņu, zinu, lai produktu plēsmēt. Nē, uzdāņ man nazi.
Es gribu nāzi. Nē. Nu ko, nē. Es negribu tās garšas. Nu ņem garšas. Es gribu nāzi. Lai, ka tu esi tev parasti neģēr pie pola tīkstu. Nāzi. Es tiešām gribu. Nu kāpēc tu man nevar? Tāpēc tas nāzis ir baigi dārgs. Nu un? Tas ir Latvijā. Nu, jā, uzdāvin. Kalts nāzis. Uzdāvin man nāzi. Tu zini, kā tev noraks tagad, ka tu kaimiņam nāzi nevar uzdāvināt. Nāzis nevar dāvināt. Tā tu viņu vienkārši atstāji. Nāzis ir pārāk labs. Nu, pagaidu, viņš reklamē savu nāzi manā raidījumā. Tu zini, cik viņš maksā? Nē, es nezinu. Nu, kaut kādi 400 eiro. Nu, droši. Nu, tu... Nu, kas ir tev? Žēl ir? Jā, tiešām tu, žēl. Nu, kas tu var atstāt? Nē, nu, žēl, nu. Kā, Džeki, ko man, ko, mēs iesim pie viņa iepirkties, viņš nevar nāzi uzdāvināt. Nu, es tev uzdāvināšu savu nāzi, nu. Mēs varam samainīties. Davai. Bet tu man nedāvinās to oranžu, man gribas to tavu nazīt. Šito? Nu jā. Jā. Lūdzu. Ej, kaimiņam ir nāzis. Pa 400 eiro? Sirmajam arī ir nāzis. Šitas ir, pa, nu, man bija komplektā pa 14 latiem. Bet viņš labs ir tāds. Nē, kā nē, man pret viņu jāizturās ir? Man ir nāzis pa 400 eiro? Ar cieņu. Jā. Tas ir kukuls tagad? Tas ir Nīma... Nu, nav. Kā man tas jāsaprot? Jāņa Nīmaņa kaltais nazis, un mēs ar Eriku viņu esam zīmējuši un ņēmušies ap viņu ļoti, ļoti ilgi. Bet tagad gan es viņu noreklamēšu, pasēties. Tas ir ritīgi kruts nazis. Sirmais dreibams raksts. Es viņu trauķinē var likt iekšā? Nē. Nevar trauķinē likt iekšā. Viņam ir mūža garantija, ja tev viņš jebkurā brīdī notrulinās, tu viņu var atnest uz bruņinieku ielu. Mēs tev viņu uzzināsim. Es viņu nevaru pats ar šito, tas bojās ar šito te tev vajadzētu ūdens akmenu īstenībā. Ūdens akmenu? Pat ūdens... kā viņš izmainījās, jums žēl palika. Nē, es tev gribu, lai tu... Nu, lai tu es tev izmāc mani, cieņu. Protams, es saprotu. Jā. Viņam ir leņķi, kā viņš ir... Jā. Zin kā, es tev izstāstīšu pēc tev. Okay, nu, tur ir baigais čakars, lai tu viņu... Bet kas pērk šāds nažs pa 400 eiro gabalā? Nu, viņš nepērk daudz cilvēku. Nē. Nu kā, nu gribējās uztaisīt labu nāzi, kas ir Latvijā kalt. Jā. Zem kura tu vari parakstīties. Jā, viņš labi grieži. Nu, bet ir labs nāzi. Jā, es jūtu, viņam tas izsvarīgi. Nu, tas ir arī nu, tāds patriotisks projekts pa lielo. Viņš nav peļņas projekts. Nu. Okei. Okay. Bet viņš arī tā, nu tāda ir tā pašizmaksa tam visam metālam. Es saprotu, tas ir krūta. Un tas ir Latvijā handmade, jā? Handmade Latvijā, jā. Okay. Latvijas pavāri un Latvijas kalēji. Ko tu gribētu man pajautāt? Tagad, nu, ja mēs izņemam to nāzi, tev ir iespēja pajautāt to, nu, ko vienalga tu vēlies pajautāt. Tu esi gejs? Nē. To mēs izmēram. Viss. Bet vai tad vairāk nekas tev neinteresē? Nē, nu, tas taču tev var visu pajautāt. Es tev visu varētu pajautāt. Bet tu var pajautāt, teiksim, nu, tādā veidā... A kā tu jūties, jā. Kā tu jūties tai saimā? Nu, personīgi. Nu, tā, izņemot ārā visu kameras, visu to, nu, tīri cilvēcīgi. Baigi jāmācās. Pirmā lieta ir tā, ka es vienkārši mēģinu saprast un klausīties, kā arābu valodā dažkārt tur ir, kas tur notiekās. Un paldies Dievam, man ir tulka, kas man palīdz to visu saprast. Otrā lieta ir tā, ka tur vajadzētu kaut kādā... Nu, tas ir savādāk. Tur iekšā ir savādāk. Nu jā. Tāpēc, ka, nu, teiksim, nu, zini, saimē trešajā un ceturtajā stāvā. Tur ir viss trešā, nu, tur ir tie, kas nodarbojās ar visu to, ko tu kādreiz esi kaut kur pateicis. Nu, tribīnes, viss tiek ierakstīts, pēc tam stenogrammēt, pēc tam uzrakstīts papīrā. Tas ir tā kā, nu, tur sekretariāts. Jā, bet tas ir, viņš ir milzīgs aparāts, tā kā, un tur augšā ir, nu, tie cilvēki ir tur vairākas valdības izturējuši, tie, kas tur augšā. Nu, un viņi redzējuši, viss tur ir kā es jūtos tur, nu. Nu, tīri neteik... emocionāli, nu, man liekas, tas ir, nu man tas interesē. Nu, man, ja nebūtu tā kamera, man būtu grūtāk. Tāpēc, ka tad man vienkārši noēst, nost, kā man sakot uzreiz. Man ir tā, ka ir zini, kas, ko es nesaprotu. Kā ir tā, ka tu esi tajā tribīnē un tu runā un tev kliedz pāri visu laiku kaut ko. Un tā nedrīkst darīt, arī kārtības rūlī ir iekšķis, kā nedrīkst darīt. Bet tas ir nepieklājīgi. Dara. Pirmkārt, jā, bet to dara, nu, to dara, paties, man acī iegāja kaut ko. To dara, nu, valdošās partijas pārstāvi un zika, tu esi nu, jauns vēl, tu nezini, kā cīnīties par to. Jā. Un tad es sapratu, kā vienkārši jānolika kamera, lai viņi redz sevi. Un tad es viņiem parādīšu, no tiem visiem pāriem cilvēkiem, kādi ir tie cilvēki, ko viņi ir ievēlējuši, kādi viņi patiesībā bļauri ir, un tas, kas uz āru iznāk, saimes, ārpus saimes, tas ir pilnīgi cits cilvēks. Kāds viņš ir iekšā tur? Un tādā veidā. Mēs, ko mēs darām ar to tādu cūku, es nesaprotu? Nē, nu kā, nu tie izslēgs tās kameras, uzliks mūziku, uzklās galdu, paēdīs. Daram tā. Daram tā, uzliks mūsu. Paldies tev par uzaicinājumu. Nu ko, welcome. Paldies par nāzi. Izspiedi. Es esmu 60 kilogramu smags. Džek.
Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku, tērē naudu. Suņu būda. Vau! Wow. Ok, davai, kraujam galdu. Krāmējam galdu, jā, vācam bardaku nost. Kā mēs darīsim ar šitajām delietām? Tos mēs liksim klāt, tie iemarināts sīpols. A kas tu, atkal jūs iet kaut ko vakumomoju? Mēs vakumējam lietas, tā vakummašīna, nu tā. Jā, jā, jā. Tu vari iemarināt lietas, piemēram, tās ribas vajadzētu iemarināt mums. Nu, tu gribētu iemarināt, tu labāk, vakumā iemarināt, viņš iespiež iekšā to gaisu. Kas tu gribētu būt, kad tu izaugs liels, Mārtiņ? Tu tā kā visu mūžu būs ar nazi? Es domāju, ka jā. Jā? Es nu neko citu arī pat nedomāju. Nav tā kā apnicis? Nē, jāmaina tikai kaut kādas bet skatu ka... punkti jāmaina. Bet tev jau veicās, es, ka jūs labi braukājat apkārt, tas jau ir forši. Un pa brīvu. Nu jā, Rimī tur, dā. Nu jā, jā, jā. Tas jau ne, nu... American Express un jā, tas tur vēl. Nē, tas ir ļoti, tas atsvaidzina. Bet tas ir ļoti forši, es novēlu jebkuram cilvēkam šitā, ja tev piedāvā piekrīt, trīs gadus no vietas braukāt pa pasauli, pa brīvu riņķi un skatīties visu laiku līst virtuvēs iekšā. Un, nu, krūt, tas krūt. Ir baigi labi. Es domāju, bet mēs arī to rādām cilvēkiem, nu, un man liekas, ka tas arī kaut kādu ietekmi tomēr atstāja. Ko nu, jūs darat ar veco vai... pārtiku, kad paliek pāri paika? Baigi maz paliek pāri. Bet pieņemsim, tagad paliek kaut kādās ēdnīcās, kafejnīcās. Tad ko viņi dara? Kāpēc viņi nevad suņiem patvērsmēm pieņemsim? Es nezinu. Es nu neesmu tādās. Viņi met miskastē, ko viņi dara? Mēs metam miskastē, bet tas ir ļoti, ļoti, ļoti maz. Mm-hmm. Ja mums ir baigi, nu mums ir tā, par cik restorāns ir noslogots, tad mēs zinām, cik cilvēki kaut, atnāk, jā, un jā. Mēs varam nu, visu tās sagatavas. Un ir tā, jo lielāks šķīvis, jo mazāks ēdienis, jo dārgāk. Tas ir, kad 5 gadu atpakaļ beidzās. Tagad ir... Tagad nav tā, ka atnes tev tādu ripu, tipa, un tur virsot divi ikri. Nu, tas, nu, tas, ja tur prasīt par molekulāru un kulināru. Nu, apmēram, jā, bet tev nu, ir tā, ka ir tas šķīvs un divi tie ikri, bet tev ir, teiksim, 40 tādi šķīvi. Kas ir labāk tavās pajad... vīrietis vai sieviete? Mājās sieviete un, nu, profesionālā virtuvē vīrietis. Kāpēc? Tāpēc, kad virtuvē, profesionālā virtuvē, ir smags darbs. Nu, ir baigi daudz tās stundas, kā tu minēji. Nu, un ir tie smagie katli, un tie tvaiki, un tie ledusskapi, un tas, nu, uztraukums visu laiku, tikai tais. Un nu, tur sievietei vienkārši ir grūti, bet uz desertiem, salātiem, uz citu cacu lietiņām, tur sievietes, nu, ļoti labi dar, bet tā, nu, pie... Grilēt steikus, iedomājies, no, Sončika grilē steiku. Ja? Sončika un steiks? Nu, nē. Un katru dienu 15 stundas. Ja? Nē, tur būtu vienkārši 15 atlausti, dienas viens steiks. Klau, bet ja Latvijā būtu kariņš, ko tu darīt? Braukt prom vai iet karot? Es jau, man jau ir plāns. No? Ģimene uz Islandi un mm-hmm. pats te. Uz Islandi? Jā. Tāpēc, ka Islām, nu, tur ir visneitrālākais. Nu jā, tur un tu aizbrauc, arī salīdzinoši. Un pats, ko, un pats te paliktos? Nu, pats paliktos te, bet ko darīt, nu, nav nejausmas. Nezinu jau, kādu veidu. Nu jā, es nē, nu, protams. Nē, būs. Es šo uz... Nē, nebūs nekas. Nu, es vienkārši, nu, aleluja, nu, cikā pajautāju katram, kas šeit ir. Jo... Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku, tērē naudu. Suņu būda. Vau! Wow. Es ir reāls! Es ir reāls! Ir. Nu, davai! Aiziet! Tagad, nu... Tagad, tas ir gatavs tagad, ja? Mums ir uzreiz jāsaka, ka tas bija ilgāk, nekā mums likās. Mēs esam... Nu, Mārtiņš uzklāja galdu, ja? Tas normāli. Es, teiksim, esmu pārģērbies. Kas arī normāli, nu tā ikdiena vienmēr suņu būdā tā noteikti. Tev viss ir pareizi, ja, Mārtiņ? Tagad. Gan trīs vai, jā. Tev neviens nedzirdi, ja tu nerunā mikrofonā. Es teikšu tādu lietu. Ir labi, ir labi. Man vecais tevs iemācīja, ka labs pavārs ir tas pavārs, kurš novācais sevis. Mārtiņš ir novācais sevis. Jā, saki. Jā, nu tad tieši tā, un jānovāc. Tā, lai būtu tīrāk nekā tu pirms samēģināji. Tā, kā man vecmāmiņa mācīja, tev jāatstāja labāk nekā tu saņēmi, tā kā, ja tu kaut ko dari. Ok, davai, tad mums ir ribiņas, no Rimī. Ok, labi, no, tā. Diezgan asas ir. Ļoti labi. Tas tāda tradicionāli, nu tā kā, nu,
nu, tās rības tiek ēstas tajos 18. novembros vai, vai kā? Nu, paņem to mikrofonu, cilvēku tuvāk, vai tu vari redzēt. Jā, bet es domāju. Es katru, gadu ēdu 18. novembrī cūgaļu, tas gan ir fakts. Ja? Ar dažādām, ir cepeši, ir rulādes, ir viskaut kas, bet cūgaļa, nu, tas ir... Nu, kaut kā liekas, ka tā cūgaļa Latvijā ir tāda, nu, vērtība. Nu, jā, ja viņi tev no kurienes nāk? Nu... No Polijas šajā gadījumā, viņš šākā arī. Un tās mums ir tās pānklūks. Jā. Kartupeļa pānklūks ar, poļu karbon, poļu ribiņām. Tas ir latviešu kartupeles vispār? Poļi. Poļi arī, ja? Pasaka vēlreiz poļi. Poļi. Ai, čangāls. Čīvuļi pipši. Paldies, Mārtiņ. Tev nav apnicis nākā servēt visu laiku. Nu, zin kā? Tev pašam visu laiku. Servēt man riebis. Tas ir kalpu darbs. Mm-hmm. Tas ir viesmīļu darbs. Man ir servēt, bet nu, tajā mums nav neviens viesmīļs. Nē, mums ir rekord Džeka Melnā. Viņi varētu mūs apkalpot beidzot. Nu to, es viņiem novēlu, jā. Tā ir tās bietas, kas tev garšo. Marinētās bietas vakuumā, jā? Jā. Un tas ar pirkstiem noistā notiek, vai tas vienkārši jā, tāpēc, tas ka tu... Tas ir tev tagad. Tāpēc, pasaka. Tu pirms tam man uzdirs, kad geji ar cimdiņiem, kad es strādā. Es teicu, es teicu sievietes. Es teicu, kas sakot, sievietes. Šitā te tas notiekās, jā? Nu tā. Bet principā vajadzētu būt dakšiņai. Principā vajadzētu būt ar cimdiņiem, gan. A, okay. Un tie cimdiņi arī ir līdz, jā. Labi. Tā. Sakrāmēsim to līdz. Ja zini, bagājies kaut kā, es ir reāli, es badājies, neesmu ilgāk, nu, tekšu, bagājies. Bet ir jau pusdienlaiks. Mēs sākām no rīta, ir pusdienlaiks, tieši tā. OK. Rimī. Dabu un iekšā to rimī. Barkasiņ tev arī būs. Būs. Mēs Barkasiņam dosim kauliņus, jā? Barkasiņam iedosim maizīt vismaz. Barkasiņam ļoti garšo maizīt. Dodam viņam? Nu, viņi ir karsta vēl tur kāds? Viņi ir karsta labāk. Paņem Barkasiņam. Paņem maizīt. Maizīt pats ar ūdeni, kas tam otrajā kārtā. Tad. Jums sirmais uztaisīja ūdentiņa ar gurķīšanu. Tas ir tā, ko suns toču nesapratīs, kas tas tāds ir. Ja viņš gurķi sēd. Viņš ēd, jā, bet viņš ūdens ar gurķiem, tas jau ir salāti. Tagad viņš nezinās, kas tas ir. Un tagad tā mērķis, kas tā ir pa mērķi? Tā ir upenis ar dzervenēm. Jā, pagaršā. Un saldēm. Tās ribas ir saldenasas. Tagad ir tā reiz, kā saka, šis nav ēdams. Tagad reiz tā, ka šis nav ēdams. Tiešām? Respektīvi tā mēdz glābs mūs ārā, jā? Nē, es domāju, ka mūs ņem no tavu marināti grēt. Džek, palīdzēt ar marinādiem, nē, bet ar mikrofoniem Mārķim, lai viņš arī dzirdamies. Jā, jā, es sēžu ādi, jā, vai ko? Es nezinu, tu sāsti, kas jādara. Jāpaņem nažis un dakšas. Jā. Jā. Oi, Jēzus. Nu, labi apetīt. Labi apetīt, mēs, jā. Ko katru reizi mēs te pirms... Nākamais mums būs plastisks ķirurgs. Un mēs taisīsim man ausu operāciju. Kāpēc samazināt tieši ausis? Ausis? Man nepatīk būt pa luta ausis, lai. Tas mums ir kopējs. Ā, nu jā, mēs jau skalbas radu. Ribiņas ēd ar pirkstiem, vai ne? Ribiņas varēs ar pirkstiem, jā. Kā tev garšo? Nu. Ir okei, okay, vai ne? Priekš televīzijas, ne, priekš šitās. Radio studijas. Nu, ja tā bez tāds diršanas runā, nu kā mērķīt ir laba. Nu, tur ir... Upeņas un Latvijas, starp citu, lielokas dzervenas Latvijas. Tagad jau šo varāk arī netic. Latvijas, jo Latvijas. Nē, man liekas, ka būs trākāk, bet laikam izglāba manu marinādu. Nu, ar to gaļu ir tā. Tiešām asa. Džekam nav problēmas, jā. Nē, ir okei. Okay. Bet es tomēr iesaku pirkt pie tās savas gaļas tāns, ja tāda ir. Tev ir tāds? Cik tev viņas? Man centrāla tirgu ir ļoti daudz. Tas viss ir tavējie. Es viņu vienreiz biju centrāla tirgu. Nē, man centrāla tirgu ir ļoti daudz. Viņam naudu nevajag. Jo centrāla tirgu pat, viņam dod, nu, tā kad jā, tā ir uzreiz tāda reklāma. Džek, jūs negribat ēst, tev? Kā jums iet? Mēs esam makaronus uzvarīsim. Uztaisīs. Bišķi jau paliks pāri, es domāju. Bet ir okei. Okay. Nav priekš tā, ka to visu filmē paralēli un tu nevar koncentrēties uz to ēdienu. Ir tavos rādījumos, kad nu, tā esi cilvēku un ēdu. Nu? Tavējos. Jā. Nu, kur ir beigās, viņi visu tādi. Jā. Apiet, arī ir, nu, arī tā tukša diršana tagad. Nē, tur ir mūzika iet fonā, okay. Tur jāsmaida. Nā, jā, happy endings, jā.
Es visu laiku cepjos par to rimīnu gaļu vienkārši. Būs taču necepies, nu cilvēki pērk gaļu rimīnu. Cilvēki arī, nu, nu... Humpalās pērk visu. Visu. Nu, cilvēki, tā tas nu, ir, nu, bet, nu, bet, bet nu, nevar atļauties visu to. Nu, pagāršam to pankūku. Tas nav slikti. Nu, pastīsimies. Re, kur ir sāls, man prasījās sāli, bišķi, uz tās pankūkas. Oba! Nu, tās pankūkas nav īpaši garšīgas. Nu, kaut ko varēja, jā. Šitas te man bija jānoliek, vai ne, uz, uz rokām, ne, bet uz ceļiem pareizi. Jā, uz labā ceļa. Uz labā ceļa, jā. Šādā. Šādā stilīga, šādā uzmet. Jā, un? Un viss. Ko tu viņā dari? Nē, neko, tāpēc, ka tu nešmugulēsies. Ā, bet tu vari, teiksim, man... Jā, jā, tu vari roku šādā, tā. Notīrīt, okei, okay. Labi. Labi. Tātad man garšo tā mērcīte. Jūs zini, ir tas teiciens, ka ar ketšupu var avīzi apēst. Jā. Nu, šis ir no tā stāsta, ka tā mērcīte ir tik garšīga, ka viss kaut ko var apēst. Jo mērcē ir spēks. Īstenībā ir tā, ka, jā, tā ir tāda lieta, ja tu māki mērci uzvārīt, un tu to gaļu izcept jau, nu, var jebkurš. Uh-huh. Bet garšīgi mērci uztaisīt, tas ir bišķiņ sarežģītāk. Es gribu atkal pasveicināt visu tos ārzemniekus, kas mums skatā. Kur viņiem grib pateikt? Viņi tev skatās daudz. Nu, tur man ļoti daudz studenti, starp citu arī. Studentu? Nu, tie, kas ir caur mūsu virtuvēm izgājuši. Tiet strādā. Prom, jā. Jā. Un, kur viņiem negrib kaut ko pateikt? Viņi apsveic viņus 18. novembrī, varbūt, varbūt neapsveic. Nezinu, ko... Es nezinu, ko es viņiem pateikt. Nu, kur grib, nu, tā varbūt neko. Nu, piemēram, ko? Barakstam palik slikti no tavām ribiņām, pasiet. Viņš atvēm tev? Jā, jā, jā. Es tā kā... Redzi? Skaties, lai viņš nedabū. Un sievi ir vetārsti. Tev sievi ir vetārsti? Ja tu manām sunīm izdarīsi kaut ko ar savu pārtiku. Es tā... Bet runājot par tiem īriešiem un... Nu, par ārzemniekiem, jā. Par ārzemniekiem. Nu, saki. Nu, mans labākais draugs dzīvo īrijā. Kā viņi sauc? Edijs Galzons. Edijs Galzons. Nu, pasaka Edijam, es mums šādu. Čau, Edija. Nē, nu, ko es varu pateikt? Nu, forži, nu, tas ir tāpat kā, nu, es nezinu, nu, nav baigi atšķirība, nu. Tās lidostas ir tik tuvu un viss ir tik, tik ērti un tā. Nu, viņš tur dzīvo, nu. Viņam mm-hmm. tur patīk, nu. Kadrā ziņā tā. Tā kā sirmajam teikt nav ko. Nu, nav man ko teikt, jā. Tad es mēģināšu jums visiem novēlēt to patriotismu ne tikai 18. novembrī vai 11. novembrī, bet visu cauru gadu. Un tur jau nevajag nekādu biezu maku vai rimī rības vai ko tamlīdzīgi, tur vienkārši vajag attieksmi. Un es sveicu visus cilvēkus, kuri saprot latviešu valodu. Sveicu jūs Latvijas 96. Dzimšanas dienā. Sveicam mēs jūs no visas sirds. Bez mākslīgiem sveicieniem un smaidiem. Turiet atvērtu prātu. Felis de mulkta mitis. Zini, kas tas ir, Mārtiņ? Nē, es nezinu, es zinu tikai, kad... Glaudīts kaķis ir vājš kaķis. Kaķis. Jā. Visiem daudz laimes Latvijā. Mīļais Mārtiņ Sirmais, paldies tev, ka tu atnāci ciemos ar visu šo te, cik tas kā, nu, 100 kilogramus svaru. Nu, viens bagažnieks. Jā, tā kā. Paldies tev par tavu laiku, paldies, ka tu biji, paldies, ka tu visu uztaisīji, tu pateici to, ko tu domā, man, nu, vēlreiz milzīgs paldies par nazi. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku, tērē naudu. Suņu būda, vau! Wow. Un manītie svētki vienmēr ir notikuši kopā ar ģimeni. Jā. Un līdz ar to, nu tā ir tāda sajūta. Bet tad jau ir to, ka tu esi vienmēr ar ģimeni, tad tev ir svētki. Arī, jā. Nē, nu, Ziemassvētki, jaunie gadi, no 18. novembra, visi tās dzimšanas dienas, lielās apaļās jubilēs, jā, tie man ir svētki, tie man ir vienīgie svētki, jo es tā nonivelēju to svētku sajūtu, piedaloties miljonus pasākumos, banketos, un tāpat kā tu, un tad tev, nu, ir tā, nu, kad tu skaties uz to pavisam savādāk.
Nu, nekā jebkurš cilvēks, kurš sēž pie Rosola galda, viņam uzreiz ir svētku sajūta. Man nav tā. Es tam zvanīju un teicu, davai uztaisam ēdienu būdā. Bet vispār, jo viņš pats izdomā, ko vajag paņemt. Un, nu, paskatieties, cik daudz viss kaut kā. Džeks ir centies. Mm. Bet ir, nu, svētku sajūta, viņa vienmēr ir no tā, ka tu ieguldies un pārguldies pat. Nu, tu ieguldi sevi savu laiku, nu, tu veidos tos, tos svētkus. Tu nevar vienkārši apsēsties pie galda. Oh, svētku sajūta, visi svētki notiek. Nu, un tagad mēs varam to himnu, tagad, ja tu gribi. Es nedziedu. Nē, nu es ar viens pats nedziedāšu. Pankoks tev pa daudz eļļains ir sanākušas. Tas ir viens, otrs, tā ka tev pašam nav sanācis negaršīgi, tā ka tu dod ēst. Nu, un, nu ka tu tur dod nu, ekrānā ēst, un nav garšīgi. Un viņi visi saka, ko cik garšīgi. Es neēdīšu tās pankoks. Nē. Nē, nē, nu es tā baigi necenšos melot. Nu, es necenšos, bet nemaloju. Nu, ja viņš ir negaršīgs, un es arī nesaku, ka ir jāatdūt galam un tam līdzīgi. Nu kā, nu, jāsaka taisnība. Tas jau nav ēdienas, jau nav. Nav tikslīgi. Nav. Vienkārši pačakarēt viņu. Viņš paldies, čau, tā. Viš. Čau. Mums ir mūzika. Ā, mēs arī pirmo reizi suņvūrā sēžam. Nu, tā kā, zin kā, tur uzreiz apsēžas visāds mierīgs. Jā, jā, tas ir. Bērnu dziesma, veltīta pieaugušajiem. Lācītis. Ļoti nepatīc, varens liels un cildīgs. Kaut tu būtu lācītis, zāģu skaidām pildīts. Tad es teiktu, pinkainīgi pietiek vienam dvašots. Vīlīti es atrastu, kur tā vājāk sašūts. Rumiņu izurptu un no prieka mirtu, ja no tava punciša zāļu skaidas birtu. Birtu, birtu, izbirtu, satracētu riekšām, tāpēc jau es urbinu, lai tur tiktu iekšām. Tad mēs būsim vesels vihan, dzīve mums būs šāda. Mana galva prāts un acs, klāt vēl tava ādā. Tad mēs būsim vesels vihan, kopā iesim bitēs. Un mums abiem medus būs, kas gar vaigiem ritēs.